Labdien visiem! Labdien klātesošie diskusijas dalībnieki un labdien visiem, kurus mēs šobrīd neredzam, bet mēs ticam, ka jūs tur esat un sekosiet šodien mūsu sarunai. Šīs dienas turpmākās pusotras stundas diskusijas tēma ir, kur aiziet tavi nodokļi. Mēs ceram atrast vismaz vienu vai divus pavedienus, lai varētu uz šo jautājumu atbildēt. Tas, ko es gribu pateikt sākumā, ir, ka mēs, protams, esam nenormāli privileģēti, ka mēs šodien varam būt klātienē un runāt vismaz mūsu mazajā pulkā, tā, lai mēs sajūtam to cilvēka emocijas un plecus, jo jautājumi par nodokļiem noteikti arī ir diezgan emocionāli. Bet šī gada lampas virs tēma ir kopā, un man šķiet, tas ir tāds laba virstēma, runājot par budžetu, runājot par publisko budžetu, valsts vai pašvaldību budžetu, vai ir iespējams par budžetu domāt to plānot kopā pašvaldību līmenī, cik daudz tas ir iespējams, cik daudz tas cilvēks vispār interesē pievienoties šādam procesam, un arī vai ir iespējams izsakot tam, kur mūsu kopīgi iemaksātie nodokļi tālāk aiziet. Tā kā jautājums par kopā, mēs ticam, ka mēs pie tā šodien atgriezīsimies. Man dzird? Labi. Pirms es gribēju teikt tā, šīs dienas sarunas tas tā uzbūve būs tāda. Mums būs tāds viens liels aplis, kur mēs iziesim caurā runāt par budžetu vispār. Par budžeta atklātību, cik daudz mēs šobrīd to redzam, saprotam un ko mēs vispār ar budžeta atklātību domājam. Un tāds otrs aplis par vienu tādu ļoti jaunu rīku, kas ienācis ir Latvijā par sabiedrības līdzlēmumu budžetēšanu. Kas tas tāds vispār ir un kāds tam ir sakars ar budžeta atklātību? Vai tā padara, vai šī metode padara budžetu pašvaldībās atklātāku vai nē? Vai tam tāds potenciāls ir? Bet es ticu, ka ne visiem ir saprotams, kas ir sabiedrības līdzlēmumu budžetēšana, tāpēc mēs izlēmām jūs tomēr nedaudz iepazīstināt ar šo konceptu, lai mēs virzītos sarunā, mums būtu uz viens labs, tāpēc man kolēģi Sintī pēc mirkļa jums pastāstīs pavisam īsi, kas tas tāds ir. Es neiepazīstināju ar sevi, man sauc Līga Stafecka un es pārstāvu domnīcu Providus, esmu vadošā pētniece tur, bet šo pasākumu mēs rīkojam kopā ar Cēsu novadu pašvaldību un mēs esam bezgalīgi pateicīgi par mūsu sadarbību šī pasākuma organizēšanā un arī tēmas aktualizēšanā. Tā kā liels paldies jums un arī mēs šeit piedalāmies, pateicoties Vācijas ārlietu ministrijas atbalstam vienam projektam, kur mēs varam daudz vairāk pievērst uzmanību pašvaldību aktivitātēm iedzīvotāju iesaistē. Došu vārdu Sintijai, un tad es iepazīstināšu ar mūsu diskusijas dalībniekiem un sāksim mūsu sarunu. Tā izcili. Man šķiet, ka mani dzird. Mani dzirds ir brīnišķīgi. Sveiki cienījamie skatītāji, sveiki runātāji. Nākamajās 10 minūtēs jums vairāk pastāstīšu par šo inovatīvo rīku sabiedrības līdzlēmumu budžetēšanu, par ko jau pastāstīja Līga. Tad, es arī redzu. Tad izcili. Sabiedrības līdzlēmumu budžetēšana. Kas tas ir, kā tas strādā un kādēļ mēs vispār to esam ieviesuši? Tas ir demokrātisks rīks, kurā iedzīvotāji iesaistās izlemšanā. Ko mēs būvēsim, kur mēs būvēsim un kad mēs būvēsim. Tie ir iedzīvotāji, kas balso par savām privilēģijām un savām iespējām ietekmēt savas pilsētas un pat valsts attīstību. Tas ir modelis, kurā mēs nākam klajā ar sistēmu, kurā cilvēki nāk klajā ar savām idejām, par kurām citi iedzīvotāji balso, tad šīs idejas tiek realizētas un cikls sāks no jauna. Kā jau Līga teica, šodien mēs iesim pa apli. Arī sabiedrības līdzlēmums budžets ir tāds kā aplis katru gadu no jauna, bet projekti nekad nav vieni un tādi paši. Tie vienmēr unikāli, tāpat kā šis rīks. Tad kādus projektus ir iespējams īstenot? Un es domāju, arī daudz no runātājiem šodien jums pastāstīs daudz vairāk par projektiem, kas ir īstenot viņu pašvaldībās. Bet pastāstīsimies uz tiem klasiskajiem, kas ir īstenot tādās valstīs kā Latvija, Igaunija un arī Īslande, kas ir celmlauzis ar šo inovatīvo iesaistes modeli Eiropā. Tātad Reikjavīka, Īslande, jūs redzat uz ekrāna arī šo prezentāciju. Bērnu laukumi, kam gan nepatīk bērnu laukumi, tos mēs bieži īstenojam šādā modelī. Bet šīs inovācijas var būt daudz lielākas un daudz lielāka mēroga. Piemēram, Tartu, Igaunija mūsu kaimiņi ir īstenojuši arī kvartālus, kuros iedzīvotāji var īstenot savas nākamās idejas. Kafejnīcas, pat dārziņus, kopdārziņus. Tas ir kaut kas izcils, kas vieno cilvēkus vienam mērķim,
viņu saliedē, bet vienlaikus attīstot pilsētu. Un šogad mēs esam priecīgi iekļaut arī Latviju starp valstīm, kas ir īstenojuši šāda veida modeli līdzlības budžetu, jo Rīga jau 2019. Gadā izvēlējās pirmos projektus, kas tiks īstenoti. Ar ekrānā jūs redzat Agnes kalna tirgu, kas jau pēc pāris gadiem izskatīsies ļoti moderns un skaists. Tas ir skaists šodien, bet izskatīsies vēl skaistāks pēc pāris gadiem. Tad kā strādā sabiedrības līdzlības budžets? Kā jau teicu, mēs sākam ar izlemšanu par resursiem, cik daudz mēs tērēsim, kas ir šī summa, kādas ietvaros cilvēki var izlemt, kādus projektus mēs īstenosim. Piemēram, Rīgā tie šogad bija 500 000 eiro, par kuriem tiks īstenoti vairāki projekti. Tartu tie ir 200 000, bet arī Parīzē un citās lielās valstīs tie ir vairāki 100 000. Tad mēs redzam, ka šis modelis nav kaut kas šaurs, to var pielāgot katra pilsētā valsts savām vajadzībām. Platformas izveidošana. Lai iekļautu tik vienu iedzīvotāju, lai viens iedzīvotājs var ietekmēt savus pilsētas attīstību, mēs ļaujam balsot cilvēkiem gan platformās, modernās platformās, līdzīgās kā mana balss Latvijā, bet mēs ļaujam arī cilvēkiem iet uz pastastacijām un uz papīra lapas atzīmēt savu mīļākos projektus. Tātad, ja mēs kā pilsēta vēlamies uzsākt šo budžetēšanu, mums ir jāizveido platforma, kā balsot par idejām. Noteikumi. Ikvienai labai idejai vajag noteikumus, lai visi tās izmantotu pareizi. Tad arī šajā gadījumā mēs īstenojam noteikumus, kuru ietvaros tiek izstrādāti projekti. Tātad, otrais lielais punkts – ideju vākšana. Mēs esam izstrādājuši visu konceptu mūsu projektam, un tad mēs sakam iedzīvotāji, nāciet pie mums ar savām idejām. Un tā arī tas notiek. Rīgā, kā jums arī pastāstījis viens no runātājiem, Āris tikai sniegts vairāk nekā 10 idejas, vairāk nekā 20 idejas, nemaldos. Un idejas var būt arī 10, un 20 un arī 100. Tas ir atkarīgs no pašu iedzīvotāju vēlmēm un prasmēm. Un tad notiek ideja izvērtēšana. Protams, kā mēs atceramies, es teicu, ir noteikumi, mēs izvērtējam, vai idejas atbilst noteikumiem. Bet, kad mēs tās esam izvērtējuši, mēs sakam iedzīvotājiem, šis ir jūsu brīdis balsot. Un šī atšķirība starp parastajiem projektu konkursiem un sabiedrības līdzekļu budžetēšanu ir iedzīvotāju iespēja izvērtēt uzvarējušos projektus. Tā vietā, lai komisija teiktu, šis projekts uzvarēs un šis nē, tie ir iedzīvotāji, kas saka, mēs atbalstam šo projektu vairāk kā citu. Un tad arī mēs nonākam pie ideju īstenošanas. Un es domāju, uz šīs nots arī es došu vārdu runātājiem, kas jums daudz detalizētāk pastāstīs arī par sabiedrības līdzekļu budžetēšanu. Līga, vārds tev. Paldies, par to es neko nestāstīšu, bet vismaz es domāju, ka visiem diskusijas skatītājiem ir tagad vismaz nedaudz vairāk priekšstats par to, kas vispār līdzdalības budžets ir. Par to mēs šodien vairāk kārt runāsim, tādēļ bija svarīgi kaut nedaudz saprast to pašu konceptu. Es iepazīstināšu mūs ar visus un jūs ar diskusijas dalībniekiem un sākšu ar Cēsu pilsētas pašvaldības vadītāju, varētu teikt, ka viena no lampas nama tēviem, Jāni Rozenbergu, kuram ir liela pieredze pašvaldību darbā, jau kā pašvaldības vadītājiem, pirms tam arī izpilddirektoram, ja es pareizi esmu izsakojusi. Tā kā ļoti liela pieredze un arī zināšanas par to, cik lielā mērā budžets ir izskaidrojums iedzīvotājiem, un droši vien arī pieredze, par ko mēs varēsim šodien kaut ko vairāk uzzināt. Mums ir pavisam dažādu lomu cilvēku šeit, kas palīdzēs šo diskusiju padarīt daudz bagātīgāku. Ja Jānis Rozenbergs ir politiķis, tad mums ir arī no Gulbenes pašvaldības darbinieks Jānis Barinskis, un viņš ir Gulbenes novada pašvaldības attīstības un projektu nodaļas vadītājs, kas strādā ar attīstības projektiem, un šīs dienas sarunas kontekstā viens no galvenajiem atslēgas cilvēkiem Gulbenes pašvaldībā, kas organizē sabiedrības līdzlemtu budžetēšanu, un Gulbene ir otrā pašvaldību Latvijā, kas ievieš šo te metodu. Tad man blaku sēž Jevgēnija Butņicka, un Jevgēnija pārstāv Valsts vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju, un arī šīs dienas tēmas kontekstā viens no cilvēkiem, kas izstrādā regulējumu, kā Latvijas pašvaldībām turpmāk, kas būs tā ceļa karta vai tas rāmis, kādā veidā līdzlemtā budžetēšana tiks īstenot Latvijas pašvaldībās. Jaunajā pašvaldību likumā tiks paredzēts vismaz tas pamata regulējums arī līdzlības budžetam.
Man pa labajā pusē sēž Edgars Korčāgiņš, valsts kontrolas padomas loceklis, un arī Edgars vada revīzijas departamentu, kas atbild tieši par pašvaldību revīzijām. Un mums tā šķita ļoti svarīga loma, kurai šeit būtu jābūt pārstāvētā, lai saprastu, ko valsts kontrola kā uzraugošā institūcija redz un secina par to, cik atklātas ir pašvaldības un vai viņas pašas zina, cik liela ir viņa saimniecība. Un tad mums ir divas sabiedriskas organizācijas. Ines Tauriņa pārstāv sabiedrību par atklātību Dēlna, vadītāja vietniece, un jau vairāk kā gadu vada arī Dēlnas projekta alianses pret korupciju Latvijā. Un Dēlnai kopumā vienmēr arī ir bijuši svarīgi, tāds viens no vadmotīviem ir bijuši atklātības jautājumi un budžeta atklātība, valsts pārvaldes institūcija atklātība. Es ticu, ka arī Inesai būs daudz ko teikt šajā diskusijā tieši par pašvaldību un budžeta atklātību. Un otrajā pusē man sēž Māris Jansons, kas ir Rīgas apkaimju alianses vadītājs un arī ilgadējs Kundziņas salas biedrības valdes loceklis. Un arī jau otro gadu ir cieši saistīts ar sabiedrības līdzlemtu budžetēšanu, jo Rīga jau otro gadu ievieš šo metodi savā pilsētā, un apkaimēm ir ļoti būtiska loma, gan vispār arī panākot to, ka šāda metode tiek izmantota, un arī iesaistoties aktīvi procesā, kā tiek darbināt šīta budžetēšana. Tā kā Mārim būs noteikti daudz no pieredzes jau kādu vērojumu un secinājumu. Kā jau solīju, pirmā mūsu sarunas apļa daļa būtu saprast vispār. Mēs tā ļoti daudz runājam par budžeta atklātību, un ja mēs tā skatāmies, tad nu jau šobrīd diezgan par budžetu mēs varam uzzināt diezgan daudz, ko tas ir publiski pieejams, to apstiprina publiski. Bet būtu svarīgi saprast, kas ir tas, kā jūs uz to skatāties, kas būtu tas, kā jūs redzat, ko nozīmē īsti pašvaldību vai nu, arī šajā gadījumā pašvaldību budžeta atklātību. Mēs varētu iziet vienu rīņķi, saruna būs brīva, droši, ja jūtat, ka jums ir šajā brīdī tieši svarīgi izteikties, leciet iekšā sarunā. Bet došu vārdu Jānim, kā Cēsu pašvaldības vadītājiem, ko jūs saprotat ar pašvaldības budžeta atklātību un vai jūs esat izdarījuši visu, lai to padarītu atklāt? Jā, labdien visi klātesošie un labdien arī skatītāji. Tēma noteikti ļoti aktuāla un ļoti plaša un droši vien nekad nebūs tik atklāt, lai būtu vēl atklātāk, jo vienmēr būs kaut kādas lietas, ko varbūt cilvēks nevarēs atrast īstajā brīdī, īstajā laikā. Bet ja kopumā skatāmies, tad faktiski jau mums arī likums uzliek par pienākumu budžetu publicēt noteiktajā kārtībā, noteiktajā veidā, un tas tiek arī darīts. Tikai jautājums ir droši vien mazliet cits, cik izlasāms ir budžets ierindas, teiksim, lasītājiem vai skatītājiem, un nav diezko vienkārši, jo tie kodi un klasifikatori un kas katrā pašvaldībā zem katra koda ir, teiksim, nu, budžetēts apakšā, atšķirās no pašvaldības uz pašvaldību, un ja tas nav speciālists ar tiešām ļoti padziļinātu finansistu izpratni, tad tas nav vienkārši. Un, piemēram, KOTS, ekonomiskā darbība, tādam, nu, iedzīvotājiem liktos, ka tas ir kots zem kā kaut kas ir saistīts ar uzņēmē darbības attīstību un tā tālāk, bet tas tā nebūtu nav. Tur ir arī bieži vien komunālā saimniecība apakšā, mājoklis varbūt un daudz cits budžeta pozīcijas. Līdz ar to man liekas, ja mēs gribētu runāt par tādu tiešām izlasāmu budžetu, saprotamu budžetu, tad būtu droši vien jārunā par to, kā mēs viņu saprotamā veidā varam pasniegt. Es nesaku uzreiz, es arī neesmu finansists vai speciālists. Es saprotu, ka budžeta kodi un klasifikatori valstiski noteikti, un tos patreiz mēs tur paši nevaram interpretēt un mainīt. Iespējams, ka viena pašvaldība budžetē viena pozīcija zem tā koda un cita pašvaldība zem tā koda. Iespējams, ka tur ir kaut kāds interpretācijas iespējas. Bet tas lielais jautājums ir, kā mēs to budžetu pēc tam spējam izskaidrot un kā cilvēks var viņu izlasīt. Un te es gribēju parādīt varbūt to piemēru, ko mēs esam vairākus gadus jau darījuši, jo mēs īsti citu variantu neesam atraduši. Šeit ir tāda kā diagrammiņa, tāda elementārā veidā, kur cilvēki var, nu, teiksim, pāris pozīcijās saprast, kas ir galvenās budžeta ieņēmuma pozīcijas un kas ir galvenās budžeta izdevuma pozīcijas. Un tad vismaz tas rada kaut kādu tādu pirmatnējo skaidrību. Un tad šī gada inovācija mums, ja tā varētu teikt, ir šeit kreisajā pusītē, ir Cēs pilsētas karte.
un mēs esam uzlikuši visas 20. gada investīcijas saprotamā veidā. Vai tās ir ielu ietvju būvniecība, vai tā ir kāda cita veida infrastruktūra, un tad šādā formātā cilvēki uzreiz kartogrāfiski saprotam var nolasīt, kas tas ir pa objektu, cik tas ir tuvu viņa mājai, vai cik tas ir tālu no viņa mājas, un uzreiz tas dod tādu lielāku skaidrību. Jā, tā kā es domāju, tas lielais jautājums ir, un droši vien, ka šīs metodes ir pilnveidojamas un attīstamas, es esmu pamanījis arī Smiltenes novads, līdzīgi diagramma šobrīd izveidojas, un droši vien, ka tas ir labi, pašvaldība no pašvaldības mācās, un tas ir arī vēl tāds, kā saka, neapgūto iespēju lauks. Labi, tā tad izlasāmība un saprotamība ir tie atslēgas vārdi. Ines, došu vārdu tev. Labdien. Es pilnīgi pievienojos pati dzirdētajiem argumentam, ka ļoti svarīgi ir skaidrot iedzīvotājiem viņam saprotamā veidā, kā tad tas budžets veidojās. Jo tieši tā, ne katrs mēs to spējam un publicēt PDF failus vai bilžu failus ar budžetu mājaslapās. Protams, arī formāla prasība varbūt ir izpildīta, taču lietojamība tur nav nekāda. Tad tas, kur es vedinu domāt, ir tālāk skatīties katram iedzīvotājiem vai viņa pašvaldības mājaslapā šie budžeta faili ir tādā, nu, piemēram, Excel formātā, atvērto datu formātā, lai mēs jau varam skatīties un strādāt un apstrādāt tos. Nu, protams, kur vēl tālāk skatīties, varbūt salīdzināt ar citām pašvaldībām. Bet, protams, mēs esam arī skatījušies, piemēram, Rīgas pašvaldības atklātumu, gan tas bija 2 gadus atpakaļ, kopā ar citām Eiropas galvaspilsētām, skatoties tādā Eiropas galvaspilsēta atklātības indeksā, tad jā, Rīga bija publicējusi savu budžetu mājaslapā, bet to mājaslapā nevarēja atrast, tikai meklējot caur meklētājiem. Nu, tad tas arī ir jautājums par to, cik tad mēs patiesi šo prasību pēc atklātības un publicētu budžetu ievērojam. Tās ir tās pirmās lietas, un tad, nu, tad tālāk jau skatīties, jā, kā tad iedzīvotājs saprot, kur tā viņa nosacīt viņa nauda pašvaldībā aiziet. Un te mēs esam varbūt pamanījuši, piemēram, viens no tiem risinājumiem, kā varētu būt, paskatīties tiešām vairāk nevis no tādas iestādes vai pašvaldības domes viedokļa, bet paskatīties no tā iedzīvotāja. Man jau interesē, varbūt iedzīvotājiem tas būtu skaidrāk redzams, ka kā tad tas uz mani attiecās. Tātad, kur es saņemu caur kādiem pašvaldības pakalpojumiem šo pašvaldības naudu. Mēs esam redzējuši varbūt kādas reklāmas uz ielām par valsts budžetu, kā tad tas 1 eiro sadalās, kur viņš aiziet drošībai, veselībai, izglītībai un tam līdzīgi. Varbūt tas ir vēl viens risinājums. Taču es domāju, ka mēs vēl pieskarsimies šajā sarunā un to risināsim vēl vienu lietu, ko es gribu iemest, ir, ka viens ir šis te Excelis, piemēram, ko mēs publicējam mājaslapā, bet otrs ir arī, vai un kā un cik atklāti pašvaldības stāsta par to, ko tad mēs darām un kā mēs strādājam, lai šo naudu izlietotu. Tie ir iepirkumi, cik atklāti, cik nē, tas ir, piemēram, tikšanās ar dažādām ietekmes pusēm, tātad intereses, kā tur aiziet un tam līdzīgi. Tā kā tas arī vēl ir tas jautājums, cik mēs atklāt stāstam par savu pašvaldības darbu vispār. Un tad jau tur arī mēs redzēsim, iedzīvotājs var redzēt to izlietojumu pie reizes. Paldies. Mums jau pievienojas vēl viens atslēgas vārds atrodamība, ja, un sasaist ar katru konkrētu cilvēku. Jā. Pavisam, jā, kolēģi pieminēja atvērtos datus un mēs atvērām 17 datu kopas pagājušā gadā, un viens no tiem bija budžets, un šķita, ka tā interese nebūs liela, bet tomēr budžets ir otrs skatītākais dokuments. Pirmais bija izglītības iestāžu rezultāti bērnu, un otrs bija budžets. Tā kā tomēr 100 pāri skatījumu tas ir vērā ņemam. Ļoti labi. Edgar, ko jūs teikt, kas ir budžeta atklātība? Man liekas, ka es šajā brīdī varu likt vēl kārtējo klucīti tam, ko jau iepriekšējā runātāja teica. Nu, es budžeta atklātību iedalītu 3 daļās. Pirmais, vai tiek izpildītas tās formālās lietas, ko paģēra likumi, tātad vai mēs viņu sastādām tā, kā tas ir vajadzīgs. Un šeit es vēl pieliktu vienu elementu par to, vai ir skaidrs process, kā tas top. Jūs jau bišķiņ pieskārāties par to, bet katrā pašvaldība ir kaut kāda noteikuma par budžeta veidošanu, vai tas ir skaidrs, vai tas ir iedzīvotājiem zināms, un vai katrs var skatīties līdzi, vai sekot uz pirkstiem, ja no tāda iekāra ir, vai budžets tiek sastādīts tā, kā tam vajadzētu sastādīt.
Tā formālā puse, tas, ko mēs vismaz no savas puses redzam revīzijās, nu plus mīnus ir. Otra puse ir par pieejamību, jūs jau minējāt. Tas ir daudz labāk, tad atrast jau var mājaslapās, nav jau tā, ka nevarētu budžetu atrast, veiksmīgāk vai mazāk veiksmīgi. Savukārt trešā daļa ir tas, ko jūs arī jau pieminējāt, ir par to, vai tas budžets ir saprotams. Nu, tenu ir, es pat varbūt iet tālāk, kā Jānis teica, par to, ka ja cilvēks ar finanšu priekšzināšanām varētu izlasīt, es teikšu, ka mēs esam pārliecinājušies, ka arī mūsu revidenti, kam ir ļoti liels finanšu zināšanas, arī nevar izlasīt. Nu, bieži vien sadzīt galus rokā un saprast, nevis pa ekonomiskajām kategorijām, bet pēc būtības, nezinu, cik izmaksāja šī skola, cik izmaksāja šie pilsētas svētki, cik izmaksāja tas vai kas cits pasākums, tad tev ir jāvelk no tik daudzām šīm te budžeta kategorijām kopā. Un tas ir tas, kas interesē ne tikai valsts kontroli, tas ir tas, kas interesē arī konkrēto iedzīvotāju, es pieļauju. Kaut arī no tās formālās puses, tas budžets ir sastādīts pareizi salikts pie ekonomiskajām kategorijām un likums no tāda puses ir izpildīts, tad nekas jau neliedz arī šobrīd pašvaldībām iet soli tālāk un sastādīt budžetu tā, ka iedzīvotājiem tas būtu interesanti un tā kā iedzīvotāji to gribētu. Vai mēs sastādām pa programmām, vai mēs sastādām pa pasākumiem, vai mēs darām citādāk, kas ir nepieciešams. Ok, nav nepieciešams revidēt visu budžetu un šī tā salikt, bet pa tām kritiskākajām iedzīvotāju interesēm, svarīgākajām lietām, jau nu gan, to var izdarīt. Un pavisam īsi, vai jūs varat pateikt, vai es kā, teiksim, Rīgas iedzīvotāji varu salīdzināt, cik Rīgai, cik izmaksā vienas funkcijas īstenošana Rīgā ar Valmieru, Cēsīm un tam līdzīgi. Vai ir iespēja vispār Latvijā salīdzināt šādu te pašvaldības budžetu savā starpā attiecībā uz tām izmaksu pozīcijām? Vai jums vai varamam? Tas ir jautājums. Vai mēs varam salīdzināt šīs te pašvaldības savā starpā pēc salīdzināmām kategorijām šobrīd? Es teikšu tā, nu jūs pavērāt skaistu tēmu, par kuru es labprāt diskutētu ilgi un plaši. Īsa atbilde ir nē. Skaidrs, pietiek šobrīd arī. Īsa atbilde ir nē, bet es labprāt par šo padiskutētu vēl. Jā, Jevgēnija, kas jums... Jūsuprāt, ir tas tās atslēgas vārdi, ja mēs runājam par budžeta atklātību. Mm-hmm. Jā, labdien visiem skatītājiem un arī mūsu diskusijas dalībniekiem. Man arī ir prieks būt Cēsīs un runāt par šo jautājumu, jo patiešām tēma ir ļoti aktuāla gan mums, kā politikas veidotājiem, gan, es domāju, pašvaldībām, kas plāno budžets, gan arī iedzīvotājiem. Patiešām tas ir aktuāli, jo, kā mēs zinām, tad pašvaldības budžets lielākoties veidos tiešām no iedzīvotāju nodokļiem. Un iedzīvotājiem ir aktuāli, kur paliek man nodokļi. Līdz ar to man patika Jāņa doma un arī tā infografika, kur viņa skaidri parāda ieņēmumus, respektīvi, kas ir cilvēku nauda faktiski un kā tā nav tiek izlietota. Tā kā man liekas, ka tas ir būtiski, lai cilvēks tiešām redzētu, kā veidojas tā ieņēmumu masa un kā tā ieņēmumu masa tiek arī izlietota, kas ir tie izdevumi un kā viņi tiek izlietoti, tas ir būtiski. Otrs būtisks faktors ir tā sasaiste ar rezultātiem, un lai tie rezultāti arī ir tādā cilvēkiem saprotama valodā, lai tas nav tā kā tur tādā neskaidrā un nesaistītā formulējuma, bet lai tiešām tas ir tā, ka cilvēks saprot, kas par to naudu viņi ir izdarīts. Tā kā Jānis jau arī ir pieminējis, jo tiešām tie EKK vai klasifikācijas kodi ir gana vispārīgi un tas neko parastajam cilvēkam neizsaka. Un, protams, arī tā konkrētība, lai cilvēks saprot, kas ir paredzēts, kad ir paredzēts un kur ir paredzēts. Tā kā man liekas, ka Cēsu pieredze arī tādā ziņā ir arī interesanti, ka spēja parādīt arī budžeta izlietojumu telpiski. Tā kā tas arī, es domāju, katrs cilvēks tad var atrast savu vietu, kur viņš dzīvo un saprast, kas tuvākajā laikā noteiktajā vietā ir paredzēts. Bet no arī, kas man vēl liekas svarīgi ir, saprast, kāpēc vispār mēs gribam panākt to atklātību, ar kādu mērķi, ar kādu jēgu. Un tā galvena jēga visticamāk tiešām ir tā, ka mēs gribam aiznest cilvēkam to sapratni un izpratni, lai cilvēks saprot, ka arī viņam ir iespēja iesaistīties tajā budžeta veidošanā. Un ja viņam ir tā sapratne, tad viņš arī visticamāk arī būs motivēts tajā visā iesaistīties. Jo, nu, kā mēs parasti, ja mēs nesaprotam, tad, nu, diez vai mēs tur iesim kaut kur tālāk un kaut ko mēģināsim mainīt vai panākt, bet ja cilvēks saprot, kā tas process notiek, respektīvi tas ir tāds caurspīdīgs process un iesaistošs process, tad arī cilvēkam ir motivācija un iespēja iesaistīties tajā budžeta veidošanas procesā. Uh-huh. Paldies. Māri. Es gatavojoties šim raidījumam, paskatījos Rīgas domas un Cēsu mājaslapas un
Patieši attiecībā par budžetu, protams, CES svinēja. Patiesībā Rīgas domas mājaslapā es neatradu, man nācās tieši tā arī, kā teica, kā jūs teicāt, googlēt. Un tad zem saites 2007. Gada budžets, es atradu arī 20. Gada budžetu, tā tas nebija uzreiz. Bet kopumā, es, kad domāju par šo, tad man liekas, ka galvenais mērķis budžeta tādai caurskatāmībai ir, iedzīvotāju uzticēšanās. Viņiem ir jābūt tā iekšējai pārliecībai, ka nauda tiek iztērēta kā nāks. Un es domāju, ka 95% iedzīvotāji nemaz netaisās iedziļināties detaļās, bet viņiem ir svarīgi zināt, ka ir 5% tā durbēja un ka viņi ir tur skatījušies. Un viņi pasaka, kopumā ir OK. Un tas rada to uzticību, nevis tas, ka es atnācu pašvaldības pārstāvs, pasaka, ir forši, bet ir svarīgi, ka pasaka kāds no malas. Mēs arī paskatījāmies un ir labi. Un tad es domāju par to, kāds būtu tāds ideālais veids. Un, protams, ka tas, kāds ir tas standarts ar tiem kodiem, tas ir pilnīgi nekam nederīgs no tādas komunicēšanas viedokļa, lai pastāstītu iedzīvotājiem. Un tādā ziņā tā cēsa infografika bija tik forša uz Rīgas fona. Bet es teiktu, ka tas ir tāds pirmais solis, kas ir ļoti svarīgs, un tas uzrunā plašas iedzīvotāju masas, jo viņš pasaka, ko pilsēta dar, kādas arī savā veidā tās vērtības, teiksim, rekord mums aiziet tik daudz tam un tik daudz tam. Teiksim, nākamais solis būtu, kā saka, visi iepazīst salīdzināšanā, ja varētu pielikt, salīdzinājumu, pieņemsim, ja CES saka, mēs esam pilsēta, kas ir orientēta uz kultūru, tāpēc mums kultūrai vienmēr ir vairāk, vai, teiksim, tāpēc citiem tur uzņēmēju darbībā ir vairāk, un salīdzināt, teiksim, 3 vai 4 pilsētas, vai var paņemt arī kādu rietumvalstu pilsētu. Un tas iedot vēl daudz skaidrāk to skatījumu, par ko iet runa. Un tad, protams, ja gribas, tad var arī tur detalizēt, cik mums izmaksā iela salīdzināt, piemēram, ar Valku. Mums ir labāk. Jā? Nu, teiksim, es domāju, ka tās pašvaldības, kuras to var, lai viņas lepojās ar to, lai citi tad attaisnojās. Un es domāju, ka varētu izveidot tādu kopīgu tādu rīku infografiku un teikt, lūdzu, viss pilsētas, jums ir pienākums ne tikai nopublicēt budžetu, bet arī uztaisīt šādu infografiku, kur ir redzams, kaut vai tāda kā cēsīm, kur ir lūk galvenie virzieni, lūk, kur mēs investēsim šogad naudu. Tas ir tāda programma minimums, tas nebūtu grūti, un jūs droši vien varētu uztaisīt tādu rīku, kur varētu apgūt vienas dienas laikā, un tas būtu labs solis, lai cilvēki vairāk uzticās valstī, kas jau ir liels deficīts mūsdienā. Mums jau konkrēts idejas, paldies Māri un Jāni, noslēgsim ar jums šopu. Labdien, mums vēl pamata atslēgu vārdi jau tika šeit piesaukti, pieminēti. Es arī gribētu lielākties uzsvērt to, ka pirmkārt jau šī te izpratne, kā veidojas šis te budžets un darbs un stāstīt, kā tas sastāda. Bet, un, protams, infografikas un veidojumi un tie publiskie pārskati par paveikto, un varbūt ne tikai reizi gadā, bet tas ir reizi ceturksnī vai vēl biežāk tieši stāstīt par izdarīto un kā tas ir tapis no sākuma. Tāda viela nozīme, manuprāt, ir ilgtermiņa plānošanai, kad šī sabiedrības iesaistīšana, kas arī likumā ir noteiktā attīstības programmu sastāvdaļa, investīciju plāna, rīcības plāna, kad cilvēks sajūt, ka no šīm aptaujām, anketēšanām, tikšanās ar iedzīvotājiem, no viņām ir rezultāts, kad ir šis budžets ilgtermiņā skaidrs un saprotams, kad šī politika ir diezgan stabila vismaz šajos jautājumos un tiek redzēts šis gala rezultāts no lentā, no prioritāšu izvirzīšanas. Paldies, Jāni. Tas, ko es dzirdēju, ir vesels saraksts ar to, ko mēs varētu kvalificēt kā atklātu budžetu, un tas ir ļoti labi. Mēs varēsim pie tā nākotnē strādāt, un daudz no jums pieminēja ne tikai to budžeta izdevumu daļu, bet arī to plānošanas daļu.
cik tā ir atklāta. Mums Providus veicot pētījumus par to, cik lielā mērā pašvaldības savos procesos iesaist iedzīvotājus. Viens no secinājumiem bija, ka tieši budžeta lietās tā iesaiste ir ļoti minimāla, lai neteiktu, ka viņas nav vispār. Tā budžets ir kaut kas tāds ļoti svēts, ko nedrīkst, kur iedzīvotāji nebūs kompetenti izlemt. Viņi nesapratīs neko, ko ar to darīt, un tas ievērojami pagarinās procesu. Un ir ļoti daudz tādu attaisnojumu, un daudz, protams, ir arī pamatoti argumenti, bet tā pašvaldība pieredze šajā ziņā nav pārāk liela. Mums ir padomā viena neliela provokācija tieši par šo. Ja es lūgtu jūs novērtēt savu gatavību iesaistīties savas pašvaldības, kuru jūs pārstāvat budžeta plānošanā no 1 līdz 10. Cik jūs pats vai pati personīgi būtu gatavi iesaistīties budžeta plānošanas aktivitātēs, ja pašvaldība tādas īstenot? Jums ir kartiņas, viens ir gatavība, ir, nu, 10 ir augstākā tūlīt pat, izejot pēc šīs diskusijas, un viens, ka jūs galīgi neesat gatavi. Bet varbūt kaut kā precizēt, ko nozīmē iesaistīties, tā kā balsot internetā vai... Jeb kas, ko pašvaldība sāk darīt, lai noskaidrot, kas ir apzināti iedzīvotāju vajadzības, plānojot, izstrādājot budžetu. Labi. Jūs esat gatavi parādīt savus vērtējumus, tas būtu brīnišķīgi. Wow, mums ir ļoti motivēti diskusijas dalībnieki, tā kā pašvaldības, kuras jūs pārstāvat, jūs redzat, ka jums ir gatavi kandidāti, kas būtu gatavi iesaistīties. Un tieši par šo te otro apli mēs varētu arī saprast, cik lielā mērā pašvaldībām vispār ir, kas ir viņu rīcībā, kādi ir tie instrumenti, kā iesaistīt šos te iedzīvotājus visā budžeta procesā, plānošanas procesā. Un šajā gadījumā man ir pirmajiem jautājumi abiem diviem pašvaldību pārstāvjiem, abiem Jāņiem, lai saprast, vai jūs pārstāvētās pašvaldības kaut ko darījušas vairāk iedzīvotāju iesaistēm, kas ir tās mācības, ko jūs redzat. Es zinu, ka Jānis attīstības plānošanas jautājumos visnotaļ ir noteikti pieredzējis ar iedzīvotāju iesaisti. Vai jūs tur esat sasaistījušos plānošanas jautājumus ar budžetu, un iedzīvotājiem ir bijis ietekme uz to, kāds iztīsies nākamā gada pašvaldības budžets, un jums Jāni arī. Bez infografikas, kas ir brīnišķīgi, kas jau ir kaut kas virs vidējā Latvijas pašvaldībās, vai es esmu vēl kaut ko proaktīvi darījuši, lai apspriest vairāk to, kāds izskatās pašvaldības budžets? Es dalītu varbūt divos. Ir, protams, darbs ar pašvaldībā iestāžu vadītājiem, aģentūru direktoriem, kas ir apšaubām arī budžeta plānošana, vai tā ir izglītības bloks, kur ir visu iestāžu vadītāji, vai tas ir kultūras bloks, kur ir atkal kultūras bloks pārstāvēts un tā tālāk. Tā ir tā formālā budžeta plānošana, kas ir neizbēgama, jo aiz katra iestādes vadītāja stāv idejas, projekti, cilvēki, pārliecība, un tas ir tas viens. Otrs bloks, ja mēs runājam par iedzīvotājiem un par sabiedrību, tad tādā tiešā veidā, ka mēs ietu pie sabiedrības un runātu tieši par budžetu veidošanu, tādā veidā atzīšos neesam strādājuši, bet tas, ko mēs esam darījuši, mums ir tā saucamās apkaimju diskusijas, mums ir iedzīvotāju fórums katru gadu, un tur mēs esam runājuši par tām lietām, par tiem ilgtermiņu projektiem, par apkaimju mazajām vajadzībām un projektiem, un tad, nu, caur varbūt šādu prizmu mēs uzsūcam, teiksim, tās vajadzības un intereses, un tad mēģinām kaut kādā veidā arī dot atpakaļ atgriezenisko saiti, vai mēs to varam, kad mēs to varam, vai tas mums ir pa spēkam un tā tālāk. Nu, tāda būtu tā mūsu šī brīža pieeja. Un, protams, ir nevalstiskās organizācijas, ar kurām mēs tiekamies ļoti bieži, vai tie ir reliģisko organizāciju vadītāji 2 reizes gadā, vai tās ir kultūras iestādes, vai nevalsts, sociālās nevalstiskās organizācijas. Un tur arī mēs saņemam kaut kādu atgriezenisko skaitu, mēs ar prezentāciju stāstam, ko mēs plānojam, ko mēs darīsim. Un tad nāk atpakaļ atgriezeniskā saite, kas vēl būtu vajadzīgs. Pat līdz tādam, kā saka seniori, saka, bet tur uz tiem kapiem tur tikai viens soliņš, tur vajag vēl 2 soliņus, lai mēs varam atpūsties. Mm-hmm. Pat līdz tādām elementārām lietām. Priecājot citēt. Mums arī ir tādas pašas diskusijas par tiem soliņiem, kad vajag soliņus un nāk individuāli stāstīt šīs te vajadzības, bet... Ja man kā attīstības nodaļas vadītājiem saka, attīstības programmas sastādīšana ir noteikti tās klasiskās un visiem obligātās
aptaujas, anketēšanas, apspriešanas, tas viss notiek, visiem notiek, tas nav nekas īpašs un klasisks, bet ar pieminētās tādas tikšanās ar jauniešiem, jauniešu organizācijām, izstrādāt ļoti interesants modelis, kafija ar politiķiem, tēja ar politiķiem, kur tikšanās reizēs tiek ļoti interesanti ievākti gan viedokļi, gan šīs te vajadzības, kur sadala pienākumus un pēc laika atskaitās. Un tas, protams, tā viņveidīgi notiek kaut kad biežāk, kaut kad retāk, bet kaut kas vairāk notiek, ne tikai. Māri? Es vēl vienu mazu neapgūtais lauks. Es domāju, ka pašvaldība tā valsts sektorā ir datos balstīt lēmumu. Un es pieņemu, ka mēs varbūt esam viena no pirmajām pašvaldībām, kurā ir sācis darbu datu analītiķis, kas tieši arī strādās ar dažādu datu apkopošanu un analizēšanu. Un viens no tiem būs arī, protams, budžets. Un man liekas, ka iespējams izanalizējot datus, dažādus datus finanšu griezumā un dažādas lēmumus, es pieļauju, ka reizēm tā faktiskā aina var būt mazliet savādāk. Bet es domāju, ka uz to ir jāiet, un kādreiz datos balstītie lēmumi var izrādīties nepatīkami, bet vajadzīgi un patiesi. Jo kādreiz ir, ka mēs emocionāli domājam, kad ir tā, bet izrādās, ka statistika parāda kaut ko citu. Un mēs tā kā tajā jomā darbosimies, strādāsim, esam gatavi pēc gada par to padalīties ar citām pašvaldībām. Brīnišķīgi, tas bija publisks solījums. Man ir jautājums Edgaram šajā kontekstā no valsts kontrolas darbības pieredzes. Cik lielā mērā pašvaldībām būtu, ja viņas veikt šo tie sabiedrības iesaisties, pieļauju, ka tas tā vajadzību liste būtu ļoti, ļoti gara, bet tās pašvaldība iespējas jau gluži nav tik lielas. Kur ir tā līnija, kā pašvaldībām norientēties un cik lielā mērā šobrīd tie pašvaldību budžeti atspoguļo tās iedzīvotāju vajadzības? Iet pavadā, neiet pavadā, varbūt, ka iedzīvotāji gribētu pie katras mājas savu peldbaseinu, sporta zāli un tam līdzīgas lietas. Tas, ko jūs redzat no pašvaldību budžetiem un to plānošanas puses, cik lielā mērā viņi atspoguļo iedzīvotāju vajadzības un kā pašvaldības notur šo te racionālo plānošanu? Viens no jautājumiem, kuru mēs tradicionāli jau vairākus gadus skatāmies katrā teju revīzijā, kuru mēs veicam pa kādu jomu, vai tie būtu skolēm pārvadājumi, vai kapsētas saimniecība, vai notekūdeņi, vai jebkuru citu jomu. Viena lieta, ko mēs skatāmies, ir uz pašvaldības rīcību un uz saknēm pašvaldības rīcībai, no kurienes tas nāk, kāpēc pašvaldība darīja tieši tā un ne citādāk. Un, protams, tās saknes mēs meklējam attīstības plānošanas dokumentos. Un, savukārt, attīstības plānošanas dokumenti ir tie, kas gan saskaņā likumu, gan arī praksē, top balstoties, apzinot arī tā skaitā, iedzīvotāju vajadzības. Un tā saikne, kuru mēs vienmēr cenšamies atrast, un jāsaka, diemžēl ļoti bieži gan arī neatrodam, kāpēc attīstības plānošanas dokumentos, kādās tieši iedzīvotāju vajadzībās, nevis vēlmēs, bet vajadzībās ir balstīts viens vai otrs izvēlētais risinājums. Tas ir tas, kur mēs redzam trūkumus, kur mēs bieži vien nevaram saprast, nevaram gūt atbildi, ne paši, ne arī no attiecīgās pašvaldības. Līdz ar to, manā skatījumā, tas ir vēl attīstāms lauks pilnīgi noteikti, lai saprastu, kādas ir iedzīvotāju vajadzības, un pēc tam tās attiecīgi atspoguļot plānošanas dokumentos un budžetā, kas jau ir vienkārši izpildes rīks kaut kādiem pašvaldības plāniem. Bet, protams, par tām visām formām, ko kolēģi minēja, tās visas ir lieliskas, ja vien tās strādā, ja pašvaldības tās dara ar attieksmi, ar vēlmi tiešām iegūt informāciju no iedzīvotājiem. Viens puses, jā, pašvaldības iniciatīva un CS un Gulbeni daudz ko dara, un es zinu, ka daudz citas pašvaldības arī ir mēģina vismaz attīstības plānošanas dokumentu līmenī tiešām mēģina atrast veidus, kā vairāk sadzirdēt iedzīvotājus, vairāk viņus iesaistīt, jo tā problēma ir tāda, ka viņi varbūt mazāk šajā posmā redz to savu iesaistas ietekmi, viņiem nākt un runāt par vienu attīstības plānu, viņi varbūt neredz to personisko ieguvumu, un tāpēc ir diezgan maz interesi šo te plānošanas dokumentu apspriešanā. Iespējams, tā ir ideja, ko pašvaldībām
ņemt vērā, parādot saikni, ka tas ietekmē arī daudz tiešāk arī budžeta plānošanu. Bet mēs arī nevarētu teikt, ka ir ārkārtīgi garas rindas pie pašvaldības ar iedzīvotājiem, kuri interesēti prasītu, kas notiek ar budžetu, kā jūs viņu pārdalat, ka tā iedzīvotāja pieprasījums tādā, nu, viņš varbūt nav tik ikdienā tik ļoti jūtams, jo ja viņš būtu pašvaldībām, būtu daudz vairāk spiediens kaut ko šajā virzienā darīt. Un man ir jautājums Mārim un Inesei, kā pamudināt iedzīvotājus, kas iedzīvotāji, ko jūs ieteikt iedzīvotājiem darīt, lai, nu, lai uzzinātu kaut ko vairāk, vai kā vispār šo interesi sabiedrībā raisīt par pašvaldības izdevumiem? Es tad tā uzreiz tādu plašāk ar visus iepriekš dzirdētos gribētu teikt, ka budžeta sagatavošana pēc būtības jau ir tas pats galvenais, tas ir tas, kas veido to politiku. Un es pat man liekas, ka pašvaldībā tas tā kā ir play-offs, tur viss cīnās, jo tas skaidrs, ka visiem nebūs naudas. Un tur ir svarīgi saprast, ka tā, es, piemēram, redzu, ka iedzīvotā iesaista ir, piemēram, ja tur ir kaut kāds attīstības departaments, kurš saka, mums vajag, un viņam ir saraksts, kur viņi ir klausījušies iedzīvotājiem, mums vajag tiem soliņiem, mums vajag tur to ielai, un viņiem ir prioritātes. Bet ir vajadzīga arī tāda vadība, kur var to visu saintegrēt, kur var klausīties un pēc tam komunicēt sabiedrībai. Un teikt, mēs izvēlējāmies šogad dot attīstības departamentam tik, jā, tur vajadzēja tam un tam, bet mums svarīgas arī tās lietas un tās, jo tāda, teiksim, sabiedrības iesaista, kur vēl iesaista visas NVO, un kurš saka, nu tur sociāliem tad dodam tik un tam tik, nu nevajag tādu pūļa var tik liela, tāpēc ir vajadzīgs līderis, kurš arī, kuram ir kaut kāda vīzija, kuram vajadzētu būt daudz labākai vīzijai nekā vidējiem pilsētas iedzīvotājiem, kuriem viņš veda to pilsētu un kāpēc, un kur būs tas ilgtermiņa iegūms. Un tāpēc es redzu, ka tā sabiedrības iesaista būtu vajadzīga tieši tenīs mazajās detaļās. Un savukārt pilsētas, teiksim, līderim, vadītājiem būtu jābūt tam, kurš stāst par tām vērtībām, kāpēc tas ir tā un kāpēc tas ir šitā. Un tad tur reiz četrās gados par to arī balso, par tām vērtībām. Tas ir ideālais modelis manās acīs. Nu, realitāte, protams, ir tāda, ka nu, pie tā budžeta īpaši jau negribu laist klāt, tāpēc, ka tur ir šis cīkstiņš, un kāpēc vēl laist kādu spēlētāju tur klāt, kas vēl mājas gais. Nu, es varu iedomāties to pašvaldību pusi, ka viņas negrib sevišķi. Bet tai pašā laikā tas pluss ir, ja viņas uzklaustos iedzīvotājs sevišķi tanī sadaļā par tām detaļām, tad viņām ir daudz vieglāk kaut ko darīt, viņām nav jāalgo speciālisti, kas pasaka, kā būt labāk, lūdzu, jau ir viedoklis, ar ko strādāt. Un tur ir tā sinerģija un iegums, un tieši tās ir tās lietas, kur iedzīvotāji redz, mēs gribējām, lai tas ir, un tas arī pēc gada ir, un viņi sajūta, un jā, pilsētas vadība priekš mums strādā, un tas ir ļoti labs rezultāts. Ines, tev ir kāda atbilde? Es uzreiz tā piesardzīgi vēlētos uz tādiem riskiem norādīt, ko mēs arī esam novērojuši jau šobrīd kādās citās pašvaldībās, ne tajās, kas šeit mums blakus sēž, ka, nu, piemēram, nevalstiskās organizācijas, kā saņem finansējumu no pašvaldības, nereti tas ir, nu, vienkārši sarunāts, nu, es tur zinu kādu, kuram vajag, un tad mēs sarunājam un dodam, un nav skaidrs iedzīvotājiem, nav skaidri atklāti un atvērti šie te, tā informācija, kā tad šis finansējums tiek piešķirts, tāpēc, nu, tur ir tādās arī sabiedrības iesaistē un viedokļu prasīšanā un vēl līdzekļu piešķiršanā, piemēram, tām pašām apkaimēm vai iedzīvotājiem vai tur sportistiem labākajiem pilsētā vai nevalstiskajām organizācijām. Tur tas, ko mēs vēlamies teikt, ar mūsu kolēģiem ir jābūt atklātam un tiešām tādam visiem informācijai pieejamam procesam, lai mēs visi esam, tā teikt, ar vienādām tiesībām izteikt savu viedokli, kandidēt, piemēram, uz kādu finansējumu, vai jūs kandidēt ar to savu balsi, kur tad es to finansējumu novirzu, un tamlīdzīgi. Tā kā tas, man liekas, arī daudzās pašvaldībās ir tāds risks, kā tad nu, šie te lēmumi tiek pieņemti un tās iespējas tiek dotas. Jo atkal gatavojoties šai sarunai, paskatījos vairāku pašvaldību sēžu protokolus. Daudzas pašvaldības publicē audio ierakstus, video ierakstus, protokolus un atšifrē, kā kurš deputāts ir balsojis, taču ir pašvaldības, kur protokoli nav redzami, balsojumi nav redzami, ir tikai lēmumi. Kurš šos lēmumus nosaka tajā sēdē? Kā viņi tiek pieņemti, to jau mēs nezinām.
Ja es vēl gribu tādu repliku, ka lūk, tieši finansējums NVO varētu būt tāds labs piemērs, ja tas ir sarežģītāks nekā tikai soliņi. Un, piemēram, es redzu, ka teiksim, domas vadība saka, lūk, finansējums NVO būs tik, bet, teiksim, kuras biedrības saņem, tur viņi klausās iedzīvotājs. Lai nav tā kā Rīgā, kur kaut kāda humora biedrība, kur neviens nezin, saņem 100 000 pirms kādiem dažiem gadiem, kamēr tur visas apkaimi biedrības, kas ir reāls spēks, kopā varbūt nesaņem tik daudz visiem saviem projektiem. Un tas tur milzīgs, nu, tāda milzīga disonanse. Un jo beigās pilsētai atbalsta tas, kā saka, jaudīgas NVO, kas dod labumu sabiedrībai, viņi iegūst daudz vairāk. Tas tā kā ir tāds spēka reizinātājs, kā militārs saka. Viena interesanta detaļa, mēs rīkojot vienu diskusiju ar pašvaldību darbiniekiem, nonācām pie secinājuma, ka paši pašvaldību darbinieki nemaz nezin, kā tas budžets to pašvaldībā, un tie bija pie tam sabiedrisko attiecību cilvēki, kuriem ir tas viens uzdevumiem no komunikācija ar iedzīvotājiem. Tā kā iespējams, ka tā budžeta izpratne, veidošanas izpratne jāsāk ir no pašu pašvaldību ietvaros, lai iedzīvotāji spēja tie cilvēki vispār pastāstīt, kas tas tāds ir, tas mums bija liels pārsteigums. Bet es gribēju to lielā budžeta atklātības lielo jautājumu noslēgt ar Jevgeni jautājumu jums. Mums tagad ir jaunas lielas pašvaldības top un top arī jauns pašvaldību likums. Cik lielā mērā šis likums padarīs jauno pašvaldību budžetus atklātākus gan savstarpēji varbūt salīdzināmākus? Vai tur būs kāds papildus prasības, kādas izmaiņas ieviesīs mūsu jaunā dzīve jaunajās pašvaldībās? Mm-hmm. Jā, tieši kā reiz šobrīd notiek darbs pie jaunu pašvaldību likumā, nu jāsaka gan, ka tādas kardinālas izmaiņas attiecību uz pašvaldību budžeta veidošanu nav plānotas, bet cik mēs te esam arī šobrīd diskutējuši, runa jau nav par normatīviem aktiem, runa drīzāk ir, vai problēma drīzāk ir izpildījumā. Tā kā es teiktu, ka mums drīzāk un vairāk jāstrādā pie tā, lai pirmam kārtam tas, ko Karčāgina kungs arī teica, ka budžets faktiski ir programmas izpildījums, nu tā kā īstenošanas instruments. Šobrīd tiešām problēma ir tajā, ka ir divas atsevišķas pasaules. Ir budžets, ko plāno varbūt tiešām finanšu departaments, un ir attīstības plānošanas dokumenti, ko izstrādā pamatu plānotāji. Tā kā mums jācenšas tuvināt tās divas pasaules. Un attīstības programma, satura arī rīcību un investīciju plānu, un investīciju un rīcību plānam noteikti ir seko budžets. Tā kā mums jāstrādā uz to, lai tiešām budžets ir pakārtots attīstības plānošanas dokumentam. Tas ir, protams, svarīgs aspekts. Otrs aspekts ir svarīgs, lai tie rezultīvie rādītāji, ko pašvaldības arī ir saplānojuši, lai viņi arī ir saistīti ar finansējumu, lai nav tā, ka mēs ieliekam kaut kādu finansējumu apjomu, bet īsti nepasakam, kas tad par to finansējumu apjomu tiks izdarīts un kādu rezultātu mēs sasniegsim, lai arī sabiedrība var novērtēt, cik tas ieguldītais apjoms ir adekvāts un cik viņš ir samērojams. Jā, un, protams, mums jāstrādā ar pašvaldību speciālistiem, jāstiprina pašvaldību kapacitāte un arī ar sabiedrību, jo es, piemēram, uz to jautājumu, kas iepriekš bija uzdodas, vai esmu gatava iesaistīties budžeta veidošanā, varbūt es esmu gatava, bet jautājums, kāds man ir prasmes un vai man ir skaidrs redzējums, ko es gribu panākt, jā, jo man liekas, ka arī sabiedrība varbūt nevienmēr, mēs arī esam dzirdējuši, ka tu soliņi, tur tas, jā, bet... Nu, gribas jau arī pašvaldībai jau arī tiešām jāspēj sniegt tādus strateģiskus redzējumus, jā, kā tā teritorija attīstīsies un tāpēc arī, protams, mums ir jāņem vērā pašvaldību cilvēku vajadzības, jā, bet nu, tas cilvēku vajadzības arī, nu, jāskatās tādā plašākā mēroga un tādā ilgtermiņā, jo varbūt šobrīd ir tādas vajadzības, pēc, nezinu, dažiem mēnešiem vai gadiem būs citas vajadzības, tā kā, nu, pašvaldības speciālistiem ir jāspēj arī uz tām vajadzībām paskatīties tā ilgtermiņu un tālredzīgi, jā. Plānojot. Un viss, jā, Edgars. Es vēl atļaušos vienu lietu. Man liekas, viens liels neizmantots potenciāls ir tajā, kas ir Latvijā jau daudzus gadus, man liekas, viļāts kā karsts kartupēls, ir pašvaldību referendumu. Un teicu, varbūt iemetīšu bišķiņu akmentiņu pašvaldību dārziņā vai pašvaldību savienības dārziņā, jo tajā brīdī, kad kāds apbiežo Latvijā pašvaldības ļoti aktīvi piesauc pašvaldību hartu,
sakot, ka to nedrīkst darīt vai šito nedrīkst darīt. Savukārt par to pašvaldības hartas papildu protokolu, kas runā par iedzīvotāju iesaisti, tai skaitā par pašvaldību referentiem. Ja? To mēs kaut kādā īsti, kā saka, ratificēt negribam, un arī tas likums mums buksē, un es, protams, ar lielām cerībām skatos uz varam pārstāvi par to, ka nu, varbūt šis ir īstais laiks arī to aktivizēt. Pat, ja mēs tiešā tekstā ierakstam, ka referendum likums vai referendum nav rīkojumi par pašvaldības budžetu, taču tā vai citādi, lai var kuram jautājumam es ķertos klāt, tas neglābjami skar pašvaldības budžetu. Manuprāt, tad ir īstais brīdis vienu tādu ļoti labu un efektīvu daudzās valstīs arī sevi parādījuši instrumentu aktivizēt šobrīd. Un ir viena, vēl viena lieta, kas varētu saistībā ar novada reformu parādīties. Tad valsts prezidents ir nācis ar iniciatīvu arī tā saucamais nulles līmenis, ja vietējo iedzīvotāju pašpārvalds. Gulbenējo novads ir no 2009. Gada, jūs esat jau tajā ziņā, ļoti tālu mums priekšā Cēsīm, septiņu novada apvienība būs, tā kā tas būs liels izaicinājums. Lūk, un, protams, mērogi ir pavisam citi, gan teritoriāli, gan vajadzību ziņā, gan arī problemātikas ziņā. Un šīs vietējās pašpārvaldes, tā varētu teikt, arī būtu vēl viens instruments pie budžeta diskusijas, pie lokālo vajadzību diskusijas. Un es domāju, ka un tas arī kaut kādā mērā atspoguļo vietējās komunas, teiksim, viedokli vai vajadzības. Jā, bet tajā pašā laikā gan Jevgeņi, gan Māris pieminēja par budžetu runājot, nu tā ir kompromiss dokuments. Kompromiss dokuments starp šī brīža vajadzībām konkrēto soliņu vai konkrēto ielu vai ietvi un starp rītdienas novada attīstību. Un nevienmēr iedzīvotāji, ja mēs tā dodam pilnīgi uz iedzīvotāju balsošanu, nu, nevienmēr iedzīvotāji spēs noticēt vai varbūt nobalsot par lietu, kas ir varbūt šodien tāda mistiska un nezināma. Labāk, jā, ir ietve iela, kas ir skaidra, konkrēta lieta, rītā par šo ielu braukšu, bet varbūt cēs koncertzāli pie tādiem apstākļiem varbūt nebūtu. Vai pašvaldības būtu gatavs nodot publiski apspriešanai budžetu? Tieši šodien bija darba grupa no rīta un top jaunais pašvaldību likums, un šodien mēs apspriedām iedzīvotāju iesaistu, un tur vēl var vien tā vecā norma par to, ka budžets ir neskarams un neapspriežams, viņi nāk līdz arī jaunajā likumā, un kad mēs šo jautājumu pacēlām, diemžēl tā aizsardzība, ka budžets ir kaut kas svēts un neapspriežams, viņi vēl ar vienu dominē. Kāpēc tā ir? Kāpēc mēs tik ļoti sargājam no iedzīvotāju ietekmes vismaz pašvaldību, vismaz atsevišķi princips vai vismaz atsevišķi jautājums, kas skar pašvaldības budžetu, ļaut iedzīvotājiem vairāk tajā iesaistīties. Mēs baidamies no tā, ka iedzīvotāji kaut ko tur varētu sabojāt, jo viņi nav tik kompetenti. Bet varbūt arī pamatot, jo nu, iedzīvotāji nevar būt kompetenti. Un, piemēram, mans viedoklis būtu, ka ja nu tomēr iet uz pašvaldību referendumu, tad es domāju, ka tur jāiet ar tādiem vērtību jautājumiem, kuriem ar skaidri izskaidrot apakšā, ka tas nesīs tādas un tādas izmaiņas budžetā, un tas maksās tik, un tas atkal atņems tam, kas ir ka Šveices referendumos. Tu gribi kaut ko, tev jāparāda, no kurienes tu paņems. Nevar teikt, a, jūs tur mazāk zodziet, kas ir šeit visizplatītākais teksts. Un līdz ar to tad ir uzreiz svars. Ja tu saka, jā, es gribu gludākas ielas, bet no, pieņemsim uz kaut kādas mazākas sociālas aizsardzības rēķina, ok, uz priekšu ar tādu referendumu, bet reiķinies, ka tā būs arī opozīcija. Tā teikt, kā tev nebūs, ja tev būs šis? Jā, jo tā, bet būtības kā pareizi, jūs teicāt, nu, tas ir kompromiss, budžets ir kompromiss, tur nevar viss dabūt, un tur ir jāsalāgo, un ja kādam pieliek, tad no kaut kurienes tiek ņemts, tur, diemžēl, citās vietās dzīvē var īstenot to win-win principu, bet man liekas, ka ne budžetā. Paldies, noslēgsim pirmo apli par lielo jautājumu par budžeta atklātību, un es sākumā neiepazīstināju, nemundināju uzdot jautājumus. Mums ir iespēja arī no skatītājiem, kurus mēs neredzam, saņemt kādus jautājumus, un mums jau ir atnākuši tieši divi. Daina izsaka kompliments Cēs novada pašvaldībai par progresivitāti, komunikāciju un veiksmīgu skaidrojumu sarežģītiem jautājumiem, vizuāli skaisti un saprotami. Un tad ir kāds anonīms jautājums, kā mudināt pašvaldību iekļaut sabiedrību lēmumu pieņemšanā. Nu, tas ir tas, ko mēs jau kādu laiku, kāds minūtes 20 esam šeit runājuši.
droši vien, ka ir daudz instrumenti un ir ļoti liela ietekme, ja tas ir referendumu un apspriešanas jautājums. Diemžēl šobrīd tas juridiski nav iespējams, bet ir daudz Rīga pašvaldību rīcībā, tikai ir jautājums par to pielietojumību. Laiks rit uz priekšu, bet mēs varētu pārslēgties uz līdzdalības budžetu un saprast, jo tā ir zināmā mērā tāda nu, jau daļēja iesaistīšanās pašvaldības budžeta jautājumos, jo līdzdalības budžets, kā jūs ievadā dzirdējāt, ir pašvaldību tiesības vai iespēja lemt par daļas no pašvaldības budžeta izlietojumu. Gulbene ir pašvaldība, kura pirmo gadu šogad ievies šo te modeli un varbūt, Jāni, tu varētu pakomentēt, kas jums bija galvenā motivācija, kāpēc jūs sākāt šo Gulbenē? Noteikti ideja un drosme tika smelta seminārā, kur bija gan varam, gan providus pārstāju prezentēja šo te ieceri un salikās kopā ar mūsu jau iepriekš plānotajām, ka vajadzētu iet kaut kādā jaunā modelī ar sabiedrību strādāt, jo šīs te anketēšanas ir jau noiets etaps un bijām pietiekoši drosmīgi izzināt to visu un mēģināt to ieviest. Jā, daudz jautājumi sākumā, daudz nesaprašanas, kā to pareizi izveidot, salikt nolikumu, noprezentēja visas šo te visu ciklu. Tā kā budžetu sastādot, liekot kopā vajadzības, kādas bija iesniegtas, tika daudzas pārvizītas, kad varbūt šo jālem ir tieši iedzīvotājiem, nevis budžeta komisijai, kas lemj, vai deputātiem pēc tam tālāk, kad daļu no budžeta izrietoši no pieprasījumiem pārvirziet tieši uz šādu aktivitāti. Un veiksmīgi tas sanāca. Deputāti atbalstīja šo iniciatīvu un šobrīd esam procesā uz ieviešanu. Esam izgājuši jau nolikuma ciklu un projekta ideju iesniegšanas ciklu. Šobrīd esam vērtēšanas stadijā. Jums ir diezgan liela aktivitāte bijis no iedzīvotājiem. Projekti ir bijuši 45 pieteikti projekti pirmajā līdzlības budžetā. Ja skatās uz to saturu, cik lielā mērā tie atbilst aptuveni tam pašam, kas jau ir bijis pašvaldības pašas dienas kārtībā. Jums noteikti pašiem jau ir bijuši dažādas ieceres, ko vajadzētu nobadā attīstīt. Cik lielā mērā tas, ko jūs esat iesniegumu veidā no iedzīvotājiem saņēmuši, atbilst tam, ko jūs jau, kas jums pašiem ir dienas kārtībā? Es teiktu uz procentus 90 ir tā sakritība, jo tas tās vajadzības jau ikdienā izpaužas novaci liels, bet ikdienas tā tie satikšanās sapulces un viss nu, izrietu vajadzības un ļoti sakrīt ar tiešā budžeta pieprasījumu. Visi bērnu rotaļu laukumi, aktīvās atpūtas vietas, tas ikdienā izskan gan budžeta pieprasījumos un ko mēs redzējām arī šī projekta ideju iesniegšanā no biedrībām un iedzīvotāju kopumiem, kopībām. Ļoti, ļoti sakrita tās vajadzības. Jāni, jūs esat pašvaldība, kur vēl nav ievies uz līdzlības budžetu. Ko jūs par to domājat un kāpēc jūs vēl neesat ieviesuši? Cēsis vienmēr ir pirmrindieki, bet šeit jūs Gulbene ir apsteigus. Jā, brauksim pieredzes apmaiņā ja, par šo jautājumu. Tātad mums ir bijuši divi mēģinājumi savādākā formā. Varbūt to es varu saukt kā tāds līdzlības budžeta piemērs, bet varbūt arī nē. Mums kāds gadus pāris atpakaļ bija tāds projekta konkursiņš sabiedrībai, teiksim, viņš saucās sabiedrība dvēseli, kur cilvēki varēja pieteikt savas idejas un saņemt noteiktu finansējumu. Sākumā tas mums tā ļoti labi gāja. Beigās jau redzējām, ka vairāk pašvaldības iestādes bērndās skolas pieteica nu, savas kaut kādas iniciatīvas un līdz ar to tas mazliet tā kā zaudēja. Un tad vienu gadu mums bija mēģinājums caur teiksim, tādu internetu platformu projektubanka.lv, kur cilvēki var ievietot savu projektu ideju, aprakstu, kopējo budžetu. Un tad tas modelis bija tāds, ka ja iedzīvotāji nobalso ar reālu naudu, ar piecīti, vai cik nu katrs var, un savāc 50% no attiecīgā projekta izmaksām, tad pašvaldība pieliek otru 50%. Filozofiski, man liekas, tā pieeja ļoti pareizi, jo ja to piecīti nobalso, kā deputāts Žagars saka, tad tas nozīmē, ka tā vairs nav tāda tukša runāšana, bet to piecīti tomēr esi gatavs arī reāli naudiņu nobalsot. Bet
kaut kā mums vienā gadā bija trīs idejas, divas realizējās, viena nerealizējās, un kaut kā tā ideja lēnām apslāpa. Līdz ar to mēs neesam šobrīd tādā aktīvajā fāzē, bet es domāju, kad atkal novada reformas kontekstā, kad tās āras un tālumi un plašumi būs pietiekami lieli un tā problemātika būs liela un vietējās pašpārvaldes, var jau būt, ka tā ideja atkal atgriežas. Es gribu piebilst, ka Rīgas apkaimju alianses pirms iet uz Rīgas domu ar ideju par to līdzlemto budžetēšanu, ir līdzlības budžeta, tieši iedvesmojās no CSIM. Mums sākotnēji arī bija par tādu, ka tieši tu var nobalsot ar savu naudiņu nelielu, tad tas tiešām ir kaut kas vērtīgs, ir kaut kāda tāda līdzfinansējuma, bet mēs sapratām arī aptaujājot apkaimus, ka nu, nav tā, tā pilsoniskā sabiedrība tā uz to kopīgo ziedošanu un var savākt dažus simtus, bet jāsavāc tūkstots, nu, tas ir liels retums. Varbūt Enārs Repš ir vienīgais izņēmums, kurš varbūt arī tāpēc ir nokāvis drusciņ to. Bet vienvārt sagot, tāpēc mēs nonācām tieši līdz tai līdzlemtai budžetēšanai, kur ir tīri iedzīvotāji iesaist. Un tas bija arī tas jautātājs internetā, es viņam gribu atbildēt, ka tieši kāpēc mēs izlēmām par šo, jo mēs sapratām, ja mēs gribam iesaistīt iedzīvotājs, lai viņi ir ieinteresēti pašvaldībā, lai tur nav tas atstatums, ka pašvaldība ir savā burbuli, iedzīvotāji savā, un tagad ved pie sliktas pārvaldības, ka mums vajag, iedzīvotājiem vajag sajūt, ka viņi var kaut ko ietekmēt. Tieši tā varēšana ir tas atslēgvārds, un tad šis mums likās ļoti labs, lūdzu paši iesniedziet, paši balsojiet un paši un jūs dabūnat no pašvaldības. Un tas, kā lai saku, priekš varēšanas ļoti labi. Un, nu jā, un tas ir ļoti spēcīgs instruments. Tas varbūt nedara visam, bet tieši kaut kādai tādai šaurai jomai, lai arī pašvaldība noskaidrot, ko iedzīvotāji grib, ļoti labi strādā. Mums ir divas atsauksmes no skatītājiem, un vēl ar vienu mēs redzam, ka viens, kas nav norādījis vārdu, raksta, ka ja sabiedrības iesaiste ir obligāta, tad kāpēc lielākajai daļai pašvaldības sadaļā sabiedrības iesaiste ir pilnīgs tukšums? Kā to mainīt? Un Edgars savukārt raksta, kā iedzīvotāji Latvijas pašvaldībās šobrīd var iesaistīties pašvaldības budžeta veidošanā. Tā kā jūs redzat, ka informācijas trūkums ir, un cilvēki īstenībā nezin, kas ir vispār viņa iespējas šajā procesā iesaistīties. Jums ir kāds labs padoms? Jā, man ir. Es atvainojos, ka es tikai, man rodas idejas tieši sarunas gaitā. Nu, es tieši domāju, ka pašvaldības varētu rīkot tieši, parasti viņas noformē budžetu un saka, lūk, ir šitāds, un viņš ir labs tāpēc. Bet tas, kas būtu tāds labs, laba praksa, ka viņas jau paziņot, teiksim, veidošanas stadijā, teiksim, uzrīkot kaut vai preses konferences vai publicēt tādu viegli saprotamā valodā, ka mums, mēs darīsim, ejam uz šīm lietām un, nu, teiksim, paskaidro un atbild uz jautājumiem un saka, jā, par šo mēs tieši diskutēsim. Mums ir tieši šie būs tieši tie mezgli jautājumi, kur mēs risināsim. Un tas varētu būt tāds labs, un tad iedzīvotāji var atnākt, uzdot jautājumu deputātiem, domas vadībai vai departamentu direktoriem un saņemt atbildes un paust savu viedokli. Tas būtu tāds labs pasākums. Ir sevišķi mazām pašvaldībām Rīgā, tur tas būtu grūtāk, bet mazām pašvaldībām noteikti. Satvainojos, kas nosauc visas pārējās par mazām. Bet domājot, mēs gan no atsauksmē no cilvēkiem, gan arī šeit mūsu sarunā, mēs dzirdam, ka, nu jā, ka tie budžeti ir bieži vien maz saprotami, maz grūti viņus izlasīt tā, lai varētu saprast. Cik lielā mērā izglītības budžets varētu palīdzēt šajā ziņā saprast pašvaldības budžetu? Vai ļoti mazā. Es atvainojos, ka es atkal runāju, bet nu, es par to domājot, ka es tādī komisijā palīdzu izstrādāt to nolikumu. Es redzu, ka teiksim, ir Rīgā pašvaldības budžets ir gandrīz miljards, investīciju budžets ir tikai kādi 7 vai 10% no tā, un līdzlības budžets ir mazāk kā 1% no tā investīciju budžeta, respektīvi tas ir 0,1% apmēram, vai 0,05% no pašvaldības budžeta. Šobrīd, nu, varbūt es redzu, ka viņam būtu potenciāls būt 0,2% vai 0,3%, bet ne vairāk, jo tas, jo visas lielās investīcijas, kur ir lielā nauda, tur kanalizācija, ielas, apgaismojums, asfaltēšana, nu tas ir tāda lieta, kur
vajadzētu ar tādu ilgtermiņu domāšanu taisīt, lai nebūtu tā, ka nobalsojam te nosvaltēt, un pēc tam, pēc diviem gadiem nobalsojam, taisīsim tur kanalizāciju. Nu nē, un tad viss sakal jāplēš augšā. Nu tāpēc es redzu, ka līdzlības budžets ir tādām lietām, kas ir, kā lai saka, tādā pelēkajā zonā, kur ir kur pašvaldība varbūt pat nevar iedomāties, ka iedzīvotāji tieši tā vēlās, vai, nu, teiksim, tas ir arī, kā lai saka, tas smukumam, nu, tādas kaut kādas vidas, tā es redzu ilgtermiņā, nevis tā, ka tagad jau Rīgā, protams, arī ir stāsts par to, ka viņi uztaisīsim tiet, jo vienkārši viņiem netaist citādi, bet, nu, teiksim, tādā labākā nozīmē, piemēram, pagājušajā gadā Rītbuļi nobalsoja, ka pārcelt pieturvietu, pa 100 metriem, mēram, es pareizi atceros. Un vienkārši viņi zina, ka viņiem vajag tur, un viņi nobalsoja. Un tā satiksmes departaments viņus tur nebūtu ņēmis vērā, un teica, ka mēs jums noteikti neinvestēsim tur naudu. Un viņi to dabūja. Un tas man personīgi liekas labs piemērs. Nu, es teiktu, ka līdzdalības budžets noteikti nav līdzeklis, lai izskaidrotu pašvaldības budžetu. Tas ir līdzeklis iedzīvotāju iesaistīšanai. Līdz ar to, lai izskaidrotu pašvaldības budžetu, kā mēs jau te pašā sākumā runājam, nu, tur ir jābūt papildus tam daudz citam būtiskam darbam ieguldīts, kā pasniegt, kā izskaidrot, kā parādīt iedzīvotājiem saprotamā valodā. Es varbūt papildināšu par to sabiedrības līdzdalību, atsaucoties tieši tā, es arī paskatījos vairākas mājaslapas arī šodien, un tad nu, vienas pašvaldības mājaslapā ir pie sabiedrības līdzdalības ir jautājums, kā nosauksim jauno zinātnes centru, vai jūs piekrītu šim vārdam nu, tādā līmenī, un citā, protams, mēs jau redzam daudz nopietnākus jautājumus un daudz nopietnāku tiešām sabiedrības iesaistu un līdzdalības prasīšanu. Taču es varbūt izstāstīšu to piemēru, ko arī ar ko Delna šajā rudenī strādās un ar ko ir strādājuši mūsu kolēģi Lietuvā, Transparency International Lietuvā, par skolu līdzdalīgajiem budžetiem. Un tur tie secinājumi mūsu kolēģiem ir īstenībā ļoti pozitīvi, ka nu, viņi ir apskatījušies un sapratuši, ka jā, skolēni paši ir atzinuši, ka iesaistoties tajā, ka viņi... Tieši to pašu, ko mēs sākumā šeit dzirdējām. Izvirzam idejas, kā labi iekārtot kaut ko skolā, savā pašā mūsējās, otrajās mājās, tā teikt, kopā prezentējot visiem atklātā procesā šīs savas idejas, atklātā skaidrā procesā balsojot par to, kura tad ir tā labākā ideja, un pēc tam to ieviešot, tie efekti un tie iegūmi, protams, ir ļoti labi, jo pirmkārt skolēni sāk domāt, cik kaut kas maksā, sāk izprast, cik tas maksā konkrēti šī te ideja, lai šajā skolā to ieviestu, un tad viņi tur saprot, ka peldbaseinu viņi pa šo budžetu, protams, neuzbūvēs un kur nu vēl pēc tam neuzturēs, bet kādu nelielu rotaļu laukumu papildinājumu viņi var izdarīt, un otrkārt viņiem veidojās šī līdz atbildība par to, ka mēs esam līdz atbildīgi par visu šo mūsu kopīgo, tā teikt, dzīvi un vidi, un tas ir tas, ko mēs arī plānojam realizēt, tagad uzsākam lēnām realizēt šeit Latvijā rudenī. Sešās skolās, meklējam sešas skolas Latvijā, kuras arī ir gatavas iesaistīties šādā nu, nosacīt eksperimentā, lai paskatītos, kā tad tas strādā skolā. Un tas vēl tāds, nu, ja mēs tādā ilgtermiņā domājam, tad es gribētu runāt jau varbūt vēl trīs soļus tālāk un teikt pašvaldībām, ka bet domājam, kā arī mēs skolēniem, tiem, kas ir 12, 18 gadi, kā mēs paprasīsim viņu viedokli, jo viņi jau šeit... Labi aizbrauks studēt, bet viņi pēc tam šeit atkal atgriezīsies. Un tad kā veidot to viņu sasaist ar to manu pašvaldību, lai viņi pēc tam atgriežās, maksā nodokļus un visu pārējo, sākam to jau skolās ar tādiem ļoti vienkāršiem arī skolu līdzlīgās budžetēšanas projektiem. Kāpēc ne? Es šeit gribētu piekrist un papildināt, ka tieši man, ka ieviešanas procesā arī līdzlīgas budžetā šī pozitīvā gaistotnē veidojas, kad tie, kas nāca ar savām idejām jautājot, tieši to, ko jūs minējāt skolās, sāk saprast, aha, budžets tā veidojas, tas man jāpadomā, es nevaru to, kas ir prioritāte, es gribu 7 idejas man ir, bet man ir jāizvērtē, kura tad ir tā prioritārā, kura es iesniegšu, es varu iesniegt 3, bet varēšu nobalsot to, budžets ir tikai tik, tā kā veidojas šī arī izpratne, ko pieminējāt kā skolā, to arī tika sajusta šī te ieviešanas procesā.
Jā, es arī varbūt gribētu izteikties par šo jautājumu. Man arī gribētos ticēt, ka tomēr tā līdzdalības budžetešana palielinātu sabiedrības izpratni arī par budžeta veidošanas procesu. Un kas šajā aspektā ir svarīgi, lai nebeigtos ar to, ka vienkārši iedzīvotāji nobalso, tad viņu ideja īsteno, bet lai notiek tāds nepārtraukts dialogs ar sabiedrību, lai tiešām sabiedrība tikai Māris arī saka, ka visu laiku skaidro, kāpēc to vai kāpēc to nevar vai kāpēc var. Nu, respektīvi, tam jābūt tādam tiešām sadarbības modelim pašvaldībā ar sabiedrību. Jā, tad es domāju, ka tomēr tas varētu palīdzēt arī rastu izpratni. Protams, ka tas nebūs vienīgais instruments, bet tas ir viens no vismaz, kā varētu tuvināt pašvaldību iedzīvotājiem un arī veicināt to izpratni par pašvaldības budžetu. Kas bija vara motivācija vispār, ka jūs sākāt ieviest to nu, tā kā likuma regulējumu? Es saprotu, ka jūs esat izšķirušies par to, ka pašvaldībām tas nebūs vairs jādara obligāti, bet brīvprātīgā kārtā, kādēļ varams līdz tam un kā varams līdz tam ir nonācis? Mm-hmm. Nu, arī tā skaitā pateicoties Providus, jo jūs jau arī bija tie, mēs kas... Mēs uzkomplētēm. Jā, paldies, bet nu, mums jau arī nepieciešama tā laba praksa, pieredze, arī citu valstu pieredze, jā, kā šobrīd notiek tāda moderna sabiedrības līdzdalība un iedzīvotāji iesaista. Tā kā, nu, es domāju, ka tas mums arī mudināja un palīdzēja. Jā, varbūt mums vienkārši nebija līdz šim izpratnes un zināšanu par to, ka var arī šādi. Un zinot to, ka tas ir iespējams, un arī plus Rīgas piemērs, jā, ka Rīga arī sāka šo īstenot. Un tad, nu, droši vien, ka tas arī mums deva tādu vadmotīvu arī iestrādāt, nu, izstrādāt gan konceptuālo ziņojumu. Jā, sākotnēji bija cerē, ka tas varētu būt obligāti visām pašvaldībām, bet nu, bija tāda kritika arī no pašvaldībām, no Latvijas pašvaldības savienības. Mēs to kritiku arī esam pieņēmuši un šobrīd gribam paredzēt, ka pašvaldībām ir iespējas vai tiesības īstenot līdzdalības budžetu, jā, nenosakot arī konkrētu finansējumu apjomu, tas paliek pašvaldības ziņā, jā, tā kā. Bet es domāju, ka ar tādiem veiksmes stāstiem, kā Rīga vai Gulbenē, un droši vien, ka Cēsnoda pašvaldība jau arī kaut kādu rīzumē zinu, ka Ventspils pilsēta arī interesēs, tā kā es domāju, ka savstarpē apmainoties ar pieredzi, ar to, ka tas tiešām strādā un ka tas dot cilvēkiem arī motivāciju iesaistīties un tādu uzticības momentu vairot, tā kā tas noteikti varētu arī palielināt to pielietojumu pašvaldībās. Un vai jūs kaut kā mudināsiet jaunajā dzīvē, kad būs jauna administratīvā teritoriālā reforma, nu, faktiski jaunās pašvaldības sāks strādāt, kas būs tas varam aicinājums pašvaldībām, kā viņām iesaistīt iedzīvotājus šajā procesā, gan līdzdalības budžetā, gan vispār iedzīvotājiem, kas pievienosies jaunajiem novadiem, cik lielā mērā viņi varēs ietekmēt nu, novada budžeta veidošanas procesu un izsekot. Nu jā, nu, te mēs plānojam strādāt divos virzienos. Viens ir pašas pašvaldības, jā, pašvaldības specialisti, ceļot pašvaldību kapacitāti, nu, tiešām veicinot to izpratni un pieredzi un prasmes. Un otrs, mēs gribētu strādāt arī ar kopienām, arī kopienām skaidrojot, ka ir tāda iespēja, jo daudz cilvēki jau varbūt arī nezin, ka tāda iespēja ir. Un lai kopienas arī ir gan tādas prasmīgas un izglītotas un kompetents, un lai varētu būt spējīgas noformulēt savu viedokli par to, kas būtu nepieciešams konkrētajā teritorijā, un tad arī to savu ideju nokomunicēt pašvaldībā, jo tas, man liekas, arī ir ļoti svarīgi, jo bieži vien cilvēki varbūt zin, ko viņi gribētu vai kā viņi gribētu, bet varbūt nevienmēr cilvēks spēj arī to ideju aiznest līdz pašvaldībai. Tā mēs plānojam darboties turpmāk, jā. Jā, Māris. Es gribētu piebilst, ka Rīgā arī līdzlīgai budžetēšanai ir viena tā komponente, kas nav daudz kur citur, ka tikai apkaimi biedrības var iesniegt, un tas ir ar tādu tieši patstāvīgu mērķi veicināt apkaimi biedrību rašanos, jo tieši apkaimi biedrības ir tās, kas ļoti izglīto sabiedrību par to, kā var, jo viņas spiests komunicēt ar pašvaldību, un tad uzzina, oh, tur ir tāds likums, mēs vienmēr nezinājām, ka to tāpēc nevar, mēs mums likās, ka tas ir iespējams, un tad viņi izstāst iedzīvotājiem, tad viņi sāk domāt tādās reālākās kategorijās, un tad attiecīgi nu, viņi var iet ar pilsētu runāt jau tā realistiskāk, jo šim bija tāds liels atrāvums par to, ko pilsēta var un ko iedzīvotāji grib, un ja iedzīvotāji ir izglītotāk, pilsētā ir daudz patīkamāk arī, nu, tur ir jēgpilnāka diskusija, teiksim tā. Tur ir lielāka iespēja, ka tur būs labs rezultāts.
Un, nu jā, Rīgā vēl ir garš ceļš ejams, lai būtu katra apkaimē biedrība, un es paredzu, ka būs arī ar laiku tā, ka lielākās apkaimēs būs konkurējošas biedrības, bet tas būs tikai labi, jo tas, kā lai saka, viss jau beigās cenšas nu, kaut ko izdarīt labi tajā pilsētā. Bet cik lielā mērā šis līdzdalības budžets, tur ir divas tādi līmeņi. Viens ir tas, ka iedzīvotājiem ir iespēja konkrēti ietekmēt budžeta līdzekļu piešķīrumu, bet otrs līmenis, kas ir daudz dziļāks, ir tas viss process pats par sevi, jo ir mērķis, ka cilvēki var vispār daudz vairāk saprast to procesu, kā pašvaldība darbojas, kā viņa funkcionē, ka tas nav gluži tik vienkārši iesniedzam ideju un pašvaldība pasaka jā, nē, un tad viņi notiek, ka tur apakšā ir ļoti daudz, teiksim, tā darba, kas ir saistīts ar ideju apstrādi, nezinu, prioritāšu izvērtēšanu, ar visiem projektēšanu un tam līdzīgi, kad iedzīvotājiem ir iespēja ieraudzīt to kopējo ainu, kādā vispār finansiāli funkcionē pašvaldība. Un vai no šī aspekta raugoties, šis ir labs rīks, kā palīdzēt saprast pašvaldību budžetu, vai jūs redzat labākus, tad dodiet ziņu. Vai kādam ir idejas, kā tos iedzīvotājs tajā procesā vairāk iesaistīt, jo nu, šis ir tāds viens mācīšanās posms, mūsuprāt, ļoti labs, dzirdēja kritisks viedoklis, kad vairāk ir tā kā iesaiste, vairāk tā kā, nu jā, vairāk tā kā iesaist, nevis iesaista budžeta plānošanā. Kas ir tas, ko jūs, nu, ko jūs saredzētu, kā to sabiedrību arvien vairāk iesaistīt no, gan no pašvaldības darbinieku perspektīvas, kā cilvēkus vairāk iesaistīt šajā procesā vai no politiķu perspektīvas, nu, lai viņi varētu jēgpilnāk jums palīdzēt plānot tos jūs budžets? Jā, es arī šeit teiktu, ka no jau esošās pieredzes, kas ir neliela, var teikt pozitīvo šo te, iepazīšanu ar projektu tapšanu, kas ir nepieciešams tie, kas vērsās, lai sagatavotu projektu pieteikumus, jau arī ieguva šo zināšanas, nekautrējoties, pazvanot, painteresējoties, atnākot, izrunājot, tas piezvanot, tas drīkst būt, nevar būt, kam ir jābūt. Tiešām daudziem var sajust šo te atklāsmi, ko pieminēja, jā, to vajag, tur nedrīkst, to drīkst. Tādā veidā izglietojiet, nu, jāsaka, šobrīd droši vien arī tā aktīvā iedzīvotāja sadaļa tā, kas šo informāciju saņem. Un šis projekts arī vēl plusā piezīmēšu to, ka lielāk ir aktīvo iedzīvotāja sadaļa, kas ir vērsusies. Nu, līdz šim zināmi tās aktīvākās biedrības, aktīvākie iedzīvotāji, tad ar šo tas ir vērsies plašumā. Ir tādas biedrības, kas nekad nav dzirdētas, iedzīvotāju kopumu, kas ir uzdrīkstējušies, kur vienmēr kaut ko nočīkstējuši, bet šoreiz ir paņēmuši un iesnieguši šo projekta iniciatīvu. Lūd, jā, bija ļoti vienkārši tas viss, un tie, kuri nav painteresējušies, saskaramies ar jautājumu, ka nav paredzējuši dažādas izmaksas, kuras būs noteikti ieviešot šo projektu, un šis darbs tālāk stāstot, kāpēc. Tiks viss publicēts, visiem redzams, un šis izglītošais darbs tādā veidā noteikti, kā minējāt, palīdzēs gan izprast budžetu, gan līdzdarboties vairāk. Nu, cerams, tā aktivitāte kaut kur nesagrūs un ar katru gadu ies plašumā un izpratne ies plašumā. Māri, ko jūs esat mācījušies? Vai Rīgā apkaimes un iedzīvotāji ir kļuvuši gudrāk par to, kā pašvaldība funkcionē? Vai jūs esat tieši ar šo te līdzlīdz budžetu nu, tā teikt, profesionalizējušies ar vienu pieslīpējuši, lai panāktu to savu projektu nonākšanu līdz balsošanai? Es teiktu, ka ar līdzlīdz budžetu mēs arī esam kļuvuši gudrāk, bet vispār, kāpēc apkaimu kustība ir kļuvusi par kaut kādu vērā ņemamu spēku, tikai tāpēc, ka mēs esam kļuvuši gudrāk un labāk saprotam, kā pilsēta strādā un kā viņu ietekmēt. Un vispār par sabiedrības ietekmēšanu, es teiktu, ka tur ir divas būtiskas lietas. Pirmā, ir jābūt tādai ticībai, ka tā var ietekmēt. Respektīvi, ja netic, ka var ietekmēt, kāda jēga vispār piecelties no dīvāna. Un tas tāpēc ir ļoti svarīgi kaut kādi pozitīvie piemēri. Un otra lieta ir tieši nu, tāda, nu, jau nākamais, tas, lai to veicinātu, ir, ka ir tie atklātie dati, ir skaidri, kā tas notiek, ir lūk, tur ir pieņemšana pie domas priekšsēdētāja vienreiz mēnesī vai pie komiteja vadītājiem. Un ka tā, tad, kā lai saka, caur to ir iespējams panākt izmaiņas. Un, nu, tas viss kopumā, es domāju, ar laiku,
Es ceru, ka tas iet uz to, ka sabiedrība, teiksim, vienas paudzes laikā varētu pārveidoties par tādu, ka viņi saka, jā, mēs varam ietekmēt. Es, piemēram, tagad tā saku. Man personīgi, zinot jau visu ar šo aktīvismu pieredzi, es teiktu, ka var gandrīz visu ietekmēt. Jautājums tikai par to, cik daudz enerģijas un laika tas paprasīs. Jā, bet viss var ietekmēt. Tas tikai, kā lai saka, ir jāstrādā. Bet, nu, tas nozīmē, ka priekš manis tas nozīmē, ka man ir ļoti rūpīgi aizvēlās, kādas cīņas es gribu izcīnīt. Es nevaru izcīnīt visas cīņas. Mm. Bet es domāju, ka tas būtu tāds arī labs vēstījums, ko nodot, ka ir kaut kas, jums ir ļoti svarīgs. Jā, jūs varat. Vai tu ieteikti cilvēkiem, kuri grib atrast atbildi, kur aiziet tavi nodokļi darboties? Vai apkaimes palīdz to saprast? Nu, kaut kādā mērā. Nu, mēs katrā ziņā laba pārvaldība ir viena daļa no tā visa, un tur arī nozīmē tāda atskaita, ka ir atskaita par to, kur aiziet. Bet, nu, teiksim, nu, apkaimi alianses tur nepublicē kaut kādas pārskats par to, bet kopumā man tas priekšstats par to, kur tiek tērēts budžets, ir daudz labāk nekā pirms 5 gadiem. Tā ir laba ziņa. Jā. Es papildināšu īsi, ka man liekas, ka mēs nu pat aizskarām vēl vienu būtisku aspektu par to ietekmēšanu, jo līdz šim tādam vienkāršam divāna sēdētājam ir tā sajūta, ka reiz 4 gados labākajā gadījumā es pieceļos un aizēju uz nobalsot par to pašvaldību, bet tad jautājums, nu, kas tad notiek starp tiem 4 gadiem, un tad šis nu, līdzdalīgās budžetēšanas instruments ir vēl viens tāds instruments, kur nevis es tikai kļūstu informēts, kas ir tāds pasīvs veids, bet varu ietekmēt, ko mēs tikko sākām runāt, vai ne? Un tas jau, man liekas, ir tas, uz ko mēs arī nu, tādā plašākā veidā jau visi mēģinām virzīties, ka vairāk iesaistīt. Mm-hmm. Respektīvi, ka iesaist būs lielāk, ja mēs redzēsim, kā viņi beidzas, vai ne? Kas ir tas rezultāts. Un tā nu, un spēja ietekmēt, vai arī, nu, ja mēs iedodam to makšķeru, vai iedodam tiesības, ka klaut, un tu vari tagad, tava balss ir svarīga, tavs viedoklis ir svarīgs, tavs lēmums ir svarīgs, tava ideja ir svarīga, tad jau mums šī te, nu, tad, iesaist arī vispār tajā, un tāds patriotisms, lokāli patriotisms, lojalitāte savai pašvaldībai veidojās daudz augstāk, un tas jau ir tas, ko dienas beigās mēs, man liekas, uz ko visi tiecamies. Ja pašvaldībai vai sabiedrībai ir vēlme jau pāriet, teiksim, uz tādu nākamo soli pēc līdzdalības budžeta un teiksim, lemt par kaut kādu nelielu daļu no budžeta izlietošanas, bet jau iesaistīties dialogā ar pašvaldību arī par budžetu, par budžeta veidošanas procesu, par kā jūs teicāt, ja par to lielās naudas plus mīnus sadalīšanu vai vismaz novirzīšanu vienā vai otrā virzienā, ir skaidrs, ka nevar iztikt bez kvalitatīvas informācijas no pašvaldības. Kvalitatīvas, saprotamas analizējums. Mēs jau sākām runāt par budžetiem, vai budžeti ir lasāmi, nu, normālam cilvēkam nav. Pašvaldību gada pārskati par to, kur tā naudiņa lielā mērā ir aizgājusi, vai kāda pašvaldības saimniecība ir, arī tieši tāpat nav normālam cilvēkam, latviski sakot, izlasāma. Bet viena lieta, kuru mēs pieminējām sākumā, un kas, man liekas, ir arī ļoti labs neizmantots instruments, būtu pašvaldību darbības salīdzināšana. Tā ir skaita arī budžeta kontekstā. Benchmarking smalkos vārdos saucot, ja, bet ja pašvaldību, ja pašvaldību informācija gan attiecībā par to, cik mums izmaksā viens skolēns, es nezinu, cik mums izmaksā tur sabiedriskais transports, cik mums šī tā skola vai cik mums ir liela administrācija uz vienu iedzīvotāju. Šādā veidā informācija salīdzinot no pašvaldības uz pašvaldību, iedzīvotājs gan iegūta daudz labāku bāzi prasīt uzdot jautājumu, a, kāpēc pie mums ir tā? Vai mums nevajadzētu būt kaut kā citādāk? Varbūt tur ir pretī objektīvs izskaidrojums. Es nezinu, jūs paši ar vienu vai otru lietu par to nobalsojat. Okay. Bet tas noteikti iesaistītu cilvēkus daudz vairāk. Un te es nebūtu negribu teikt, ka katrai pašvaldībai būtu jāsāk, kur nezinu, apzināt kaimiņus un šo informāciju salīdzināt. Vislabāk, ja to darītu kāds no malas. Lūk. Vai tā būtu ministrija, vai tā būtu pašvaldības savienība, vai tie būtu plānošanas reģioni, pilnīgi vienalga. Bet ja pašvaldībā, mēs nezinu, paņemtu kaut kādus 10-15 kritiskos rādītājus vai tādus, nu, būtiskākos rādītājus iedzīvotāju iesaistē un salīdzinātu un to darītu mērķtiecīgi un gadu no gada, tas gan pašām pašvaldībām dot informāciju analizēt, kāpēc mēs esam augšā lejā, ja, vai vienā vai otrā vietā, un, protams, dot daudz lielāku bāzi arī iedzīvotājiem uzdot jautājumus un iesaistīties un izrādīt interesi. Labi ideja, jā. Jā, es absolūti piekritīšu tam, ko minēja tikko par atvērtiem datiem, un mēs esam noslēguši arī šobrīd līgumu ar datu laboratoriju Cesis, kas ir Qualio, teiksim, tāds meitas uzņēmums, un
Un šobrīd līdz kaut kādam septembra vidum viņi dos mums pirmos datu analīzi saistībā ar jaunveidojumu novadu. Dažādos ekonomiskā aktivitāte, iedzīvotāju migrācija, bērnu migrācijas un tā tālāk un tā tālāk. Lai nu būtu kaut kādi pirmie dati pie jaunveidojumā novada. Un es domāju, ka tas ir tas ceļš, kur noteikti vēl ir, ja tā varētu teikt, tas lauks ir kopjams un arams un sējams. Punkts viens. Es domāju, ka tās labās prakses ļoti ātri izplatās no pašvaldības uz pašvaldību, no komunas uz komunu. Un tiklīdz būs kaut kur kāda laba līdzdalības budžetēšanas piemēra, ticēt man, cilvēki ātri aiznes uz kaimiņu pašvaldību un saka, kāpēc mums tā nav, ko mēs esam sliktāk. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tās labās prakses tā kā pārnesīsies. Punkts divi. Mēs tomēr runājam par tādām jau nākamā līmeņa demokrātijas lietām. Teiksim, tepat mūsu kaimiņu valsts runā par to, kā vispār paust viedokli vai kā brīvi vēlēt un tā tālāk. Tā kā man patiesi prieks, ka šis ir tāds, es domāju, ka tas līdzdalības budžets ir iespējams tikai pie tādas tiešām pie demokrātijas un pie tādas patiesas līdzdalības un nevēl tāpēc arī Skandināvija tāds, kā saka, vadošais reģions, jo tur šīs demokrātas vērtības un sabiedrības iesaisti ļoti augsts. Un tas ir tāds, zināmā mērā, tāds lakmus papīrīts arī Latvijai. Mēs jau esam, jau iespējams, nākamajā līmenī. Tā kā es domāju, ka tās ir labas lietas, ko mēs šobrīd spriežam, un es domāju, ka tas attīstīsies. Paldies. Man ir ziņas no Slaido, un diemžēl neīpaši labas. Vēl ar vienu ir diezgan kritiski viedokļi, un Edgars ir atsūties, ka pašvaldībā ir sociālie tīkli avīze, bet joprojām iedzīvotājiem informācija nenonāk. Pašvaldība uzskata, ka informācijas pietiek, un paši vainīgi neinteresējas. Pareizi attieksme, tāds retorisks jautājums, bet redzot to, kas nāk reakcijās no mūsu skatītājiem, es gribētu aicināt mūsu noslēdzošajā aplī, ja jūs varētu vienu konkrētu ideju iedot cilvēkiem, kuri gribētu saprast, kur aiziet viņu nodokļu pašvaldībā. Ko jūs ieteikt vienu konkrētu ierosinājumu, ko viņiem vajadzētu darīt? Mēs redzam, ka cilvēki ir diezgan apmulsuši, lai saprastu, kuru kas ir viņa loma visā šajā procesā. Ja jums būtu jādod viens padoms iedzīvotājiem, ka viņi grib kaut ko vairāk saprast, kur aiziet viņa nodokļu pašvaldībā. Sāksim ar pašvaldības vadītāju, jums droši vien ir gatava atbildi uz to. Divas lietas. Viens ir šie atvērtie dati. Es domāju, ka tas ir tas ceļš, kur var iet, lai cilvēki var dažādi krustot un analizēt. Un otrs, es domāju, ka mēs arī noteikti turpināsim darbu pie dažādām infografikām. Ir viena infografika, un droši vien tā kā Kočāgiņa kungs minēja, ir jāiet vēl dziļāk, lai tādu pilnīgu sapratu, cik tad maksā tiesvētki vai tiesvētki, un cik maksā tas un tas. Tātad, ja cēsnieks nāk pie jums un prasīt, viņš grib saprast, kur cēsīs, viņam paliek viņa nodokļi. Ko jūs viņam atbildētu? Nu, droši vien, ka vienā teikumā to nevar atbildēt. Man likās, jūs minējāt to piemēru, droši vien, ka mēs varētu aizgūt no Finanšu ministrijas šo arī, zināmā mērā, diagrammas principu, kad 1 eiro, un kā tad tas viss sadalās. Un tā arī būtu atbilde. Jūsu nomaksātā eiro, tik un tik procentus mēs tērējam vai centus izglītībai un tā tālāk. Paldies. Yes. Mūsu atbilde, protams, man atbilde būtu par to atklātību un skatīties, nu pašvaldība no pašvaldības atšķirās, un mēs to redzam šeit, un mēs redzam, paskatoties uz citām pašvaldībām, kas, protams, šeit nav. Un es domāju, ka es pēc gada varētu atbildēt uz šo jautājumu, jo mēs gribam izpētīt Latvijas pašvaldību atklātības līmeni, un tad es varētu, tad indeks, un tad mēs varētu daudz precīzāk par to runāt, salīdzinoši. Labi, Edgar, jums ir kāds padoms, ko darīt cilvēkam, kurš grib saprast pašvaldības līmenī, kur paliek viņa nodokļi? Arī divas atbildes. Viens ir, pirmais, tā kā ir lielā mērā atkarīgs tas, no cik lielā mērā pašvaldība ir atklāta un cik lielā mērā stāsta. Es teikšu tā, lielā mērā tas atkarīgs no labās gribas. Arī tagad bez visu normatīvā regulējuma, kā mēs redzam, jau pašvaldības veido līdzdalības budžetu. Tātad, ja vēlme ir, līdzekļus var atrast. Un tāpēc mans aicinājums ir iedzīvotājiem iet un prasīt. Jums interesējuši informāciju par to, kur aiziet jūsu nodokļi, un tad jau no attieksmes jūs redzēsiet. Vai jūs to informāciju dabūsiet, un tas būs skaidrs signāls, vai jūs to informāciju nedabūsiet, un tas būs tikpat skaidrs signāls, tikai pilnīgi pretējā virzienā. Otrs, es gribu pareklamēt arī mūsu kantori. Mēs diezgan daudz, ticiet man, darām, lai skaidrotu iedzīvotājiem par to, kur aiziet pašvaldību
budžeta līdzekļi. Tā kā sekojiet gan mūsu darbībai, gan arī sniedziet mums informāciju par to, kur jūs vēlaties, lai valsts kontrole pārbaudu. Paldies, ļoti konkrēts priekšlikums, Jevgēni, ko jūs teikt? Na, nu, mēs arī varētu pareklamēt varam un pateikt, ka arī varam ir tiesības prasīt pašvaldību un skaidrojumu, bet es tam iedzīvotājiem ieteiktu tomēr turpināt, mēģināt noskaidrot to, kas interesē. Nu, ja nesanāk, nu, droši vien, ka te arī ir mūsu darbs skaidrot un varbūt aktīvāk motivēt pašvaldības tieši vairāk būt atklātiem arī budžeta jautājumos. Jā, tā kā, nu, es tā kā pieņemu šo kritiku arī savā virzienā, jā, ja kaut kāda pašvaldība kaut ko nav izdarījusi, tā kā droši vien, ka mums tiešām arī aktīvāk ir jāstrādā, lai pašvaldības motivētu būt atklātiem un iesaistošiem. Es kā vēl pareklamēšu pilsonisko sabiedrību. Faktiski es redzu tā. Šobrīd mums lielākajā daļā pašvaldības var redzēt to budžetu tādā formā, ka pat valsts kontrols speciālists daži nevar saprast, kā mēs nu pat neskaidrojam. Tad iedzīvotāji nevar pastīties. Viņi var pastīties dažās pilsētās, kā CS ir infografika, kas ir kaut kas, bet tā reāli jūs nezinat. Un tā, tad es redzu to tā. Ja mēs gribam sasniegt kaut kādu tādu līmeni, kur tiešām varētu taksim, zināt jau tiešām detalizēt, tad tur, tas ir jāaudzē kā koks, tā pilsoniskā sabiedrība, kur ir kaut kādas aktīvas sabiedriskās organizācijas, kas prasa no pilsētām vai pašas taisa infografikas un analizē un rāda. Un tad viņas iesaista arī cilvēks, cilvēki arī izglītojās, labāk saprot. Un tad tas rezultāts ir tāds tā kā tādīs valstīs, kurās cilvēki dzīvo tā, kā mēs gribētu dzīvot, piemēram, Ziemeļu valstīs, kur tiešām iedzīvotāji zina, ka tas ir arī nedaudz darbs dzīvot labi pārvaldītā valstī. Viņiem arī ir savu pienākumu daļņiem, ir jābūt kaut kādā mērā aktīviem, kaut kur jāiesaistās, kā minimums varbūt vietējā kopienā, lai nobalsot par līdzdalības budžetu un paust savu viedokli. Bet, ja no sabiedrības puses nebūs pieprasījums, un es redzu, ka šobrīd īpaši nav, tad arī nebūs, kā lai saku, piedāvājums no pašvaldībām. Tātad pilsoniskā sabiedrība stāties organizācijās, jā, taisiet apkārtējums biedrības. Labi, vēl viena konkrēta ideja. Jāni, jums? Ja reklāma, tad reklāma nākat un prasat. Gulbenes pašvaldība ir atvērta, iedzīvotājiem visiem nākat un prasat, ja kaut kas nav skaidrs, izstāstīs. Ir infografikas budžeta ziņojumā, grafiki tiek sastādīti, pārskatāmi, cik no eiro tā daļiņa, kur aiziet. Tā kā, ja nav atrodams mājaslapā vai negrib var piezvanīt, atnākt, izrunāties, izstāstīsim. Ja, protams, tas neaiziet kaut kādā jau galībās, kā mēs arī dažreiz jūtam, ka tad pieprasījumi uz četrām lapām detalizēti, kas aiziet jau bilzīgā aparātā. Reklāmas pauze noslēdzot. Es gribētu jūs aicināt paņemt vēlreiz šīs te kartiņas un atkal novērtēt to, cik daudz jūs zinat, kur aiziet jūsu nodokļi. Kas būtu jūsu vērtējums? Esat gatavi, tad varētu parādīt. Nu, te jau gan parādās diezgan lielas atšķirības. Un šī būtu tā ievada daļa nākamajiem diskusiju jautājumiem par to, kas parāda, cik daudz vēl mums ir ko domāt, gan arī nacionālā līmenī, gan pašvaldībās. Paldies jums visiem par šīs dienas sarunu, tā bija tiešām saruna, un par ļoti sarežģītu jautājumu. Un domāju, ka par to mums vēl vajadzēs atgriezties ļoti daudz reizes un dažādos citādos aspektos. Paldies jums liels! Paldies!